Kā vispār tu esi audzēknis? Družiņus. Skonto metāls. Pareizi? Nu, metāls, Karpovs sanāk. Ā, viņš Karpovs arī metāls. Karpovs arī bija. Es starp diviem vārtsargiem šodien sēžu. Nu, tad jā, tās vēlēšanas. Nu, nav brīnas, ka jūs mazākais nevis. Gribu poti. Bet šī vēlēšanās būs drošība, ja šo vārtsargiem ievēlas, tad viņi drošā vietā. Gribu poti. Ok. Šodien mums viesos ir fonētiski visbagātākais no mūsu viesiem. Artūrs Biezais, skolotājs, mentors, bijušais vārdsargs un cilvēks, kurš nevēlas runāt par savu privāto dzīvi. Un par to mēs arī nerunāsim. Par to arī negribējām runāt. Arči, priekā, paldies, ka atradi laiku. Tev kas šodien tu teici UEFA? Kaut kas bija seminārs? Vai kas nē, mācīgs bija. Tu joprojām mācies? Vai tu mācies? Visu laiku mācos. Kāds ir mērķis? Nu, mācību ziņā, papīru ziņā, ko tu gribi? Nē, papīru ziņā, es domāju, papīru ziņā nav tas aktuālākais. Es domāju, ka aktuālākais ir tā informācija pat pa sevim, kas tev ienāk, un es domāju, ka nav jābūt arī mērķim, tam jābūt ir iekšēji, kas tev jau tā duguntiņa nāk iekšēji, ka tu visu laiku vēlies attīstīties, visu laiku uzlabot lietas, kuras tu dari, un virzīties uz priekšu. Tāpēc, man liekas, tā ir tāda neatņemam cilvēku virzības daļa, kam ir vienkārši jābūt. Es domāju, katrs cilvēks ir tendēts uz attīstību un vienkārši mācīšanās, tas ir viens no tiem. Bet pēc papīriem šobrīd kādā līmenī tu varētu strādāt? Izlasē, piemēram, varētu būt? Nē, nu izlasē, jā. Nu, ja mēs skatāmies futbola ziņā, jā. Pašā man gan ir, man ir vēl treneri izglītība, arī valsts sertifikāts, bet arī man ir bakalaurs ekonomikā. Ok. Nu, to es aizgāju principiāli, jo es zināju, kad, jo nu, tas jau tā klasiski, ja tur mācās, ja spēlē, teiksim, futbolu, ies noteikti uz LSPA, es gāju uz ekonomiku, lai būtu divu virzienu gadījumā dzīvē, ja būs nepieciešams. Tikai tagad otrs. Pabeidzi? Nē, es jau pabeidzu uzreiz, un tas bija viens no maniem mērķiem. Man bija piedāvājumi kaut kādu braukt projām, bet nebija viņi pietiekami nopietni, un kaut kā man ļoti iespiedās parasti atmiņā tas, kad, nu, ja beidz karjeru, ko tālāk. Un kaut kā es tās stingri un skaidri zināju, ka izglītība ir viennozīmīga jādabūna, un tad var kaut ko domāt. Tu pats tā iemācies? Nē, nu, tas ir agrāk. Nē, es jau pirms tā. Vecāki, man bija skaidrs, es zināju. Nopelns. Vecāku vai pats? Nu, vecāku, nē, vecāku varbūt atbalstīt to visu procesu, bet es domāju, ka vairāk tā kā pašam tas bija iekšā. Redz, arī gudri futbolisti arī gadās dažreiz. Gadās, retums, paldies, ka atnāca. Paldies. Parasti gudri tie būs nenāk. Izstāsti, ka jūs esat izrādījās vienā komandā spēlējuši. Tu kāds periods bija, ko bērnībā, kā saka. Bet tas bija tas laiks, mēs izskatās, ka nebija ne video īsta, nekā, un pat vēl no tā, lai kaut ko ieguglē, un nekas nav. Tu atceries viņu vispār? Kā? Es atceros, jā. Nu, es saku, tas bija UEFA pie trenera Morozo. Tieši viņu vakardien redzēja, bija nācis ciemos parunāties ar kādu no mūsu vadības, domāju, kā vadīm parunāties. Un pie viņa tas bija kopā, bija tāda komanda Flamingo, ja es pareizi atceros. Jā. Man liekas ar kiburtu, Flamingo. Nu, varbūt Flamingo. Es pat neatceros, kā es tur nopļuvu, un es pat neatceros, kur es pēc tam devos pēc kuriem, bet man liekas, es tur biju pusgadu, trenējāmies UEFA, un mēs bijām kopā vienkārši. Un kopš tā laika es viņu vienmēr zinu, atceros. Kaut kas vēl bija tur, bet tas ir tādā miglā. Nu, es Arču savukārt atceros no Rīgas laikiem vairāk neapvainojies no dublieriem. Un tu maz spēlēji, man liekas, Rīgā pareizi? Man liekas, tu... Ja es pareizi atceros, vai tik tu uz Poliju nedevies, vai uz Ventspili, vai uz kurien? Tu devies projām, tā kā es biju, mēs, man teiks, vienu gadu pat bijām kopā, un tad varbūt tu devies projām. Jā, un tad tu sāki spēlēt. Jo skrimam mēs točim kopā braucām. Jā, es tagad jau eksauti. To nevar aizvies. Ar autobusu. Un tur Žiga tur kopā ar Trojski un visiem pārējiem tur spēlēja kārtas. Es pat neatceros, kas tā bija pa spēli. Bridž. Bet tur bridž, jā, tur bija vesela. Ai, kas pa laikiem? Ai, tie laiki bija, jā. Es par Arču meklēju tu informāciju, es atceros, ka bija kaut kāds brīdis, kad kausā, man liekas, Rīga izsita Skonto 2-0 vai nebija kaut kas tāds? Jā, laikam tas bija pirmais zaudējums viņam, tā bija man debija, jā. Un kad tev bija debija, tu spēlēji vārtus vai Rīgas balss vai kaut kāda avīze, kas tev laikā bija, zinu, uz vāka bija, tas sportos, milzīga fotogrāfija bija, jā. Tur Artūrs Biezais baigies malacis, man bija tāds, es viņu trenējos kopā, yes! Nu jā, nu bija tāds. Gribēju jautāt par vārdsargiem, kāpēc?
Vārtsargs, jo nu, augums skaidrs, kāpēc viņu kastē ielika, jo droši vien paskriet nevarēja un augums labs vārtsargam. Tu priekš vārtsargam, nu, cik to, 1,80 ir? Nu, 1,80 kaut 3 bija, vismaz es neatceros. Nu, tas priekš vārtsarga tomēr, vai tajā laikā vēl bija ok tas? Es domāju, ka tajā laikā arī nepievērs uzmanību, ja mēs ņemam arī to pašu hokeju, jā, tas pats Artos Irbi teica, ka principā šajos laikos viņam iespējams pat izredzes nebūtu, vienkārši spēlēt, tagad viss kļūst lieli, pievērš ļoti visiem parametriem pievērš lielu uzmanību. Es domāju, tajā laikā pirmkārt nepievērs, otrkārt, es nezinu, man sākotnēji uzreiz jau patika. Vārtos, jā? Jā, likās kaut kas tāds, kaut kas savādāks, kaut kas īpašs, kaut kas tāds, es nezinu, negnīšu. Un vienkārši patika gāsties, krīst, lekt, viss, kas tur ir iekšā. Ar bumpa patika, seju vēl dabūna, jā, tev tas patīk. Man nebija vispār nekāda šauba, ka es gribu tieši vārtos spēlēt. Nu, viņš tāpēc, cik es atceros, tu biji tāds pašaizliedzīgs ļoti, ar galvu uz priekšu leci. Nu, daudz tā nu, nedara. Es, katram ir savu plusus, ko viņš tā kā laikam spēlē. Nu, man tas patika. Par vārtsargiem jautājums tāds, ka par augumu es runāju šobrīd ir, būtu tev izredzes vispār? Nu, piemēram, mēs ņemam tagad Ozols ir, jā, vārtsargs arī, nu, 1,85 laikam. Kurākins, kas vēl no latviešiem ir tāda mazāka auguma? Mazāk. Nu, okay, nu, viņiem, diegi, labi, Latvijā droši vien, ka var spēlēt. Nē, tā, tālāk. Un... Jā. Nu... Es domāju, ka šī grūtāk izsisties. Tev vairāk ir jāpierāda sevi, to, ka tu esi spējīgs. Teiksim, uz tevim skatīsies, varbūt nedaudz vairāk pievērsīs uzmanību visām detaļām, visām niansēm, jo tas ir diezgan būtiski. Bet tas, ka var izsisties, domāju, to, nu, piemēram, Jans Zomers, nu, ļoti maziņš vārtsargs, jā. Bet, nu... Tas pats Vaņins nav no lielajiem, laikam, arī... Nu, Vaņins ir normāla auguma, pateiks, viņam ir normāla komplekcija, normāls augums, kuriem, ko arī tur bija pie 1,90 m, viņš tur 90 kg svēr, nu, teiksim, nu, tagad vienkārši mainās tendens, bet... Piemēram, bija vienā seminārā arī Polijā uzstājās tur no Leverkusens Bayern, tad viņš runāja par scouting, kā viņi veic, ka viņi skauto visu vārdsargus. Viņi teica, ka ja viņi redz potenciāli labu vārdsargu, viņi uzreiz sūta uz, lai viņam pārbauda, testi, jā, lai taisa testus, cik apmēram viņš būs garš. Un... To var noteikt? Jā, nu, viņš saka, ka viņi plus mīnus 2 cm apmēram nosakot. Un ja viņš ir, teiksim, mazāk par 1,88 m, viņi tā kā, nu, viņš paliek listē, tāpēc, ka ja nu gadījumā viņš tomēr izstāsts, jo viņš ir talantīgs, bet, nu, priekšrok viņam nav uz to brīdi. Protams, viņi sako līdzi. A kurš kāds tas vecums? Nē, nu viņi tur jau visus, ko viņi, nu, viņi var, tas jau atkarīgs ir no reģiona, no cik viņi vai startautiskā līmenī skatās vai vietējā, ja. Viņi jau tur tas Leverkusen Bayern, piemēram, arī ir tā tur gan Düsseldorf Fortuna, ja, tur, kur mēs aizgājām, bija pie viņiem akadēmijā, viņš teica, ka mums ir tikai viens šķērs, un mums apkārt tur ir top klubi. Nu jā. Tur Köln, ja, viņš saka, nu, tajā brīdī, kad es biju tur, tad Köln spēlēja vēl, viņi nebija augstākajā Bundeslīgā, viņi bija zemāk, ja, un viņš teica, nu, vienalga vārtsargi iet uz turiem projām, jo tas ir lielāks brands, viņi redz kaut ko citu, un viņi mums zog to spētais. Un viņi, piemēram, viņu filozofija bija pilnīgi savādāka, viņi teica, ka mēs nekoncentrējamies uz labiem spēlētājiem, mēs ļoti pievēršam uzmanību tiem, kas ir vēlīnai spēlētāji. Nu, jūs zināt, tur Beļģija ir A un B izlases, jā. Jā? Tagad tas ir, nu, diezgan tāds, nu, netrendīgs, bet pievērš uzmanību arī tiem, kas ir, piemēram, nu, ja viņi dzimuši novembrī, tad arī viņi var atpalikt, vai viņi vienkārši vēl fiziski nav tā izauguši. Un tad Düsseldorf Fortuna konkrēti bija tāda, viņi teica, ka mēs skatāmies uz vēlīnajiem, jo viņi tiklīdz viņi izaugs, kamēr viņi augs, viņus nepamanīs vēl, jo viņi nebūs aktuāli. Jā, jā. Bet viņi var uznākt virsotnē tieši tad, kad mēs jau varam normāli slēgt visus līgumus, profesionālos un tā tālāk. Sveika! Kristians! Līga. Čempionu līga. Cik gados tu pats kastē ielīdi?
es nezinu, es, pirmais tas bija, ka es sātā vienkārši visu laiku spēlēju. Un, vārtos. Es visu laiku biju vārtos, nekad nebija laukumā. Dīvains. Un cik gados tu aizgāji tā uz treniņiem profesionāliem? Nu, es sāku laikam kaut kādos 12 gados, pirmais treners. No tā nosīt man bija Čebans, es braucu uz konto, bet sanāca baigi lielais gabals braukt, un tad komandā bija arī ļoti daudz krievisku runājošie, un es vēl nejūtos ļoti ērti no kaut kā tajā brīdī runāt. Un tad tur bija kaut kāds, varbūt, kaut kāds es tā viglēm baigi atceros, nu, man nebija komforts, es nebija komforta. Un tad es kaut kā pazudu, un tad es tiku pie trenera Družiņina, un tur arī varbūt bija tikai viens latvietis, bet tur kaut kā tā komanda aizgāja vienkārši, vispār kontakts uzreiz bija, un kaut kā bija daudz vieglāk. Jo, es gribēju jautāt tieši par to profilizāciju. Cik es lasīts, Maročik, baigi daudzi ir tādi, kas vēlu sākuši spēlēt. Nu, vārtos. Nu, tieši vārtos, tur ap 12, 13 gadiem vispār, ja. Kad un, notiek tas, ja? Kā tagad tur, kā man liekas, viens no lielākajiem ekspertiem, visas publiski, ka tieši vārts ir Štēle Latvijā, jo izglītība, LFF vispārējais. Kurā vecumā tagad mūsdienās būtu jāsāk šis te, tā kā profilizācija, tā kā, kad okay, vārtos? Nu, zikā, es domāju, tā ir tikpat aktuāla tēma, ka, nu, ka visi runā par to specializāciju, ja. Kur viņi sākās, kur viņi beidzās, ja, nu pa vienkārši pa spēlu laukuma spēlētājiem, ja, ka tu nevajag specializēties 6 gados. Jautājums ir, ko tas cilvēks domājas tā vārdu specializācija. Ja, jā, nu... kas sekojas tā fiziski, ko mēs redzam ar acīm. Un tas pats ir arī vārdsargiem. Tu viņus var trenēt kaut vai no 6 gadiem. Bet jautājums, kas tur ir iekšā? Tu var sākt 8 vai 6 gados un būtībā neko nedarīt no tādas reālas vārdsarga darbības, ja, tikai lai viņš vairāk ar rociņām padarbojas ar bumbām, nekādi šitiem rokā. Nu, kaut kas tāds, ko tu zini, ka viņam būs nepieciešams vienkārši nedaudz aktīvāk tās rokas un to vienkārši koordinēt. Un vai driblēt, vai sūtīt kaut ko uz volejbolu, vai spēlēt basketbolu, jebkura tā lieta. Un tad tas ir jautājums, tā ir vai tā nav specializācija. Tāpēc es teikšu, tā ir vairāk doma, kas aiz tā seko. Kas vienkārši aiz tā seko. Tāpēc, ka kā ir arī veikt pētījumi, ja, tad jebkura specializācija būtībā viņa sniegs labus rezultātus tur līdz 16-18 gadiem. Ja. Vācieši to bija veikuši pētījumu, teiks 15 gadu garumā, ja. Un tad viņi dos ļoti labs rezultāts, viņi reāli apsteigs tos spēlētājs, kas nav specializējušies. Tikai tā starpība ir tajā, kad tieši ot sākot, tu, piemēram, 18 gadiem un uz augšu, tie, kuri nebija specializējušies, tie, kuri bija vispārīgi vairāk attīstīti, viņi jau sāk ņemt virsroku, un pēc tam viņus noķert nevar, jo jebkurš tehniskais paņēmiens, jebkura izpratne laukumā, jebkura darbība, viņa ir balstīta jau uz bāzi, kas tev ir ielikt. Ja tev viņa ir vispusīga jau, tu neesi izcils varbūt nekur, bet tev ir, tu esi vidējis visur, bet tev ir diezgan dziļa tā pamata, ne? Tad tu var audzēt arī to tehnisko visu bāzi tālāk. Bet skaties, varbūt pareizāk ir attīstīt savas stiprās puses, nekā, ot, kā saka, mēs esam visi vienādi, vidēji labi. Nu, kā bieži par izlasi mūsē, jo saka, it kā forši ir labi spēlētāji, bet nu, neviens tā nerāda kaut ko tādu īpašu, nezinu, kā Rubīns savu laiku vai Māris. Nav tā, ka jāspieš uz tām stiprajām pusēm vairāk? Katrs ir individuāls, viennozīmīgi ir jāpievērš tām lietām, kas viņam ir dabas dotas. Jo tu nepārveidos viņa vājo kaut kādu lietu par izcilu, viennozīmīgi izcilo noteikti vajag izcelt, jo es uzskatu, ka katram spēlētājam neatkarīgi no tā, kā tu ieņem pozīciju, vienām vai divām kvalitātēm jābūt izteiktām, ar ko tu sevi tā kā prezentē, ja? Jo mēs arī neviens nepārkam, nezinu, tur pelākus produktus vai pelākas automašīnas, viņi kaut ko izceļ savu kvalitāti, ja? Kāds izcels komforts, kāds ekonomija nav svarīgi, bet viņi izceļ kaut ko. Tāpatās ir arī spēlētājiem. Tas, kas skat tur, vai spēlētājiem tev vajag, es domāju, tas ir ļoti atkarīgs no vecuma perioda, kurā tu esi, un cik daudz tu akcentē, un cik daudz tu velti tam laiku. Un viens recepts ir kurā gadījumā nebūs, tāpēc, ka kādam varbūt tieši tas palīdzēs, kādam tas arī nepalīdzēt. Aizstāsti, kāda vecumā nu, metas pēdējie vārds, kas bija Oša? Mm-hmm. Viņš ir limbažnieks, bet kādā vecumā viņš atnāca uz metu? Nu, es, manuprāt, es viņu sāku strādāt apmēram, ka viņam bija 15, apmēram 16. Nu, viņš jau bija vārtsargs, taču skaidrs. Nu kā, nu jā, nu viņš jau nu, varēja redzēt, kad viņš uz to arī virzīsies, nu, ka viņš bija tur vārtsargs. Bēks? Bēks, ar citu, manuprāt, ir viens no visilgākajiem, ko es esmu arī strādājis. Viņš jau bija diezgan agri, arī varbūt nu, 12. Nu, tu jautājums. Man ir vienkārši viņi tik daudz arī to vārdsargu, un es tiešām nepievēršu, piemēram, vecumam es pievēršu ļoti maz uzmanības. Mm-hmm. Arī es, nu, es pats arī sev pa datumiem neatceros, kad ir kas bijis. Es dzīvoju vienkārši iekšā, es ticu vairāk procesam. Mm-hmm. Ja tu esi iekšā, tu vienkārši strādā. Es neieliek rāmī sev ar kaut kādu vecumā, vispār jau skatos, ko uz to brīdi var. Nu, bek sākotnē, piemēram, viņš vairāk laukumā arī spēlē.
Nu, līdz kādam? Man jautājums, vai es, piemēram, spēlējot līdz 14 gadiem laukumā, vai es varu kļūt par, nu, nevar. Ņem... Tu nevar. Jau. Es saku, nevar. Protams, var būt izņēmumi, nevar teikt, ka nevar, ir visādi izņēmumi, bet teiksim, līdz šim vismaz, ko es redzu, ja varbūt manā vecumā, varbūt, ja tu 13 gados vēl sāc trenēties un tu ieliec iekšā tajā vilcienā, varbūt tu vari vēl tikt līdz turienai, ja tu trāpie vācēju treneri. Tagad vācēju treneris nav jau tik unikāla lieta, bet tā lieta ir, piemēram, es redzu ļoti daudz labus vārdsargus, ir tādi vārdsargi, kas ir, piemēram, tu redzi viņu 13 gados, un viņam ir iespēja, piemēram, atnākt pie mums strādāt, bet, nu, viņam ir jābrauc, piemēram, nezinu, tur no Rīgas piepilsētas, jā, pie mums trenēties. Tajā brīdī ērtāk varbūt viņam ir palikt tur uz vietas, jā. Nav bijis tikai pie mums, gan arī mēs tos vecāks esam piedāvājuši gan uz Rīgas futbola skolu, gan galvenais, nu, kad ir runāts ar vecākiem, kad iebīdiet pie vārdsa trenera, lai viņš ir, jā. Un, nu, varbūt pieiet ne pārāk nopietni, viņš varbūt vienreiz divās nedēļās satiek vārdsa treneru, un kad skatās 15-16 gados, nu, ir tā, ka viņi nāk saka, davai, jā, mēs izdomājam, ka mēs gribam. Pavēl, sorry, nē, varbūt viņš izšals, jo, un tie čaļi joprojām, ir kāds no viņiem joprojām tagad arī ir izlasē, un viņi var izšalt, bet tev jādara ir izvēles, tev jāliek ir kaut kas pretī. Bet par šito, nu, Andrim Vaņinam līdz 18 gadiem nebija nu, vārdsargu treneris. Jā, bet kuri tie ir gadi, saproti, par to jau ir stāsts. Par to ir stāsts, jo dabar... Jo pārējiem jau arī nebija vārdsargu trenera. Pat lielajā skolā. Ja tagad visur ir un tev nav, tad tev nu, jābūt super talentam, bet tu vari. Bet jābūt super minēju, nu pat, kad tagad visur gadrīz ir vārdsargu treneri, ja? Nu, tagad tu pastrenējies un spēlēji. Cik gados tu tiki pie sava pirmā vārdsargu trenera? Nu, es tiku 13 gados pie Družīņa uzreiz, tāpēc, ka viņš gan bija gan komandas treneris, gan arī vārdsargu treneris, tāpēc, nu, būtībā vienkārši man pavēcās. Pavēcās. Jo tā, ka es atnācu, es uzreiz varu pateikt, es biju piektais vārdsargs, no tur bija četri, es biju piektais. A kas bija tur 6. Gadā Čebanā? Nē, ne pie Čebanā, es pie Družīņa, pie Družīņa tur bija. Ar, nu, no Malašēnoks, tas bija mans komandas biedrs, ja mēs skatāmies pa to periodu. Malašēnoks, tur Dubaģēlovs, kas tur bija. Bet tagad, kā tu skaties, kā vārdsargu treneris, mēs skatāmies parunājām par vārdsargiem, ka problēma nesen. Nesen, jā. Ka nu kas mums nav šobrīd... Nu, par tiem, ka spēļu praksa, jā. Izskatās tā, ka mums varētu būt izlasē problēmas ar vārdsargiem. Nu, brīvu vietu nepaliek, es domāju, kāds viņu aizpildīs. Nu, ir kurš gatavs, nevis aizpildīt vienkārši, bet, nu, jo, ja mēs pastāmies Latvijas izlase vienmēr tur, kas Karavājevs, Raimunds Laizāns, pēc tam Kaļiņko, pēc tam Vaņins, nu, tas sanāk četri vārdsargi 30 gados. Nu, ja ienāk, tā ienāk, zin kā, tagad tā izskatās, ka tāda nav, ne? Zin kā, es teikšu tā, man liekas, pēc jebkā liela, sakot vēl kaut kam lielam, ir ļoti sarežģīti. Nu, jebkuru, vai tu apsīsies tur ģeopolitiskajās lietās vai sportā, aiz kaut kā liela ir ļoti grūti vēl kaut kam lielam nāk. Līdz ar to ņemot vērā, ka mums to, ko tu nosauc, bija ļoti stipra plejāde. Ļoti stipra. Nu, Koļiņko un Vaņins nu, pēdējie divi, nu, tur vienkārši, nu, kad viņi ir ap divi izlasē, nes, tur vienkārši ir fantastiski. Jā, bet... Tev bija jautājums, jā? Tas stāsts arī, ka tur vienkārši ļoti nosacīti sekmīgi varbūt sakrita, kad Koļiņko viņš jau tā kā, nu, nu nosīt nevis jau tā kā maziņā norietā bija, norieta, bet Vaņins vēl nebija jā. Tā, nu, tik tā kā ārā pilnībā atvērēs, ja. Vienkārši šobrīd tā situācija, nu, ja mēs redzam, ir, kad, nu, principā Steinbord varbūt tie izteiktie zieda laiki, nu, nav tagad. Arī jau, un tāpēc mums ir nākamais tā kā, solis arī jāskatās, un labi, ka ja viņš var aizpildīt šo un atdot to, ko viņš var, jo, nu, ņemot vērā visu, ko viņš ir bijis, teiksim, uzticīgs izlasē un visu laiku brauc un sēdē būtībā aiz tiem vārdsargiem, jā, tad tagad ir tas nākošais uzreiz posms, un kādam jāpārķer, kurš pārķers? To ir ļoti grūti prognozēt, tāpēc, kad, kāpēc es saku, es uzticos procesam? Nu, ko tu vai paņemsim Ozolu, jā? Kurš viņš būtu 21 mākslu nespēlēja pat. Kurš vispār būtu prognozējis? Es nezinu, vai, nu, gan jau, ka viņš pats arī zina, bet pirms tam bija ļoti, nu, kā, teiksim, tur 5-6 precīzi gadus atpakaļ neatceros, kad viņš pat laukumā pat spēlēja. Jūrmalā, Spartakā. Bija izgājis, jā. Un tad beigās, kad mēs vai viņi tur gribēja atstāt tīri tā, lai ir nu, tā kā darba procesam, jā. Un cilvēks izsitās. Viņš vienkārši izsitās. Jānis Beks tas pats, jā, piemēram. Es esaku, ka viņš kļūst par tagad uzreiz no obligāti PSL vārdsargu, bet, nu, ja strādās, tad izdosies. Bet stāsts ir vairāk par to, ka arī, kad viņam bija, manuprāt, nu, kaut kā 14 varbūt gadi,
bija tā, ka arī es viņu, nu, neredzēju viņā atdevtajos treniņos, un es nebiju drošs, jo man radās tāds iespējas vērojot vairākus treniņus, ka varbūt viņš kāds spiež nākt. Un es arī neredzēju, ka, nu, ka tas ir viņa tāds izteicis, ka, nu, ka viņš pašiem būs vārdsaks, jā, un, ka viņš ir tāds dzimis vārdsaks arī, ne, viņš tāds nevar saprast, kāds viņš pat ir. Viņš nāca pie manīm, un divas reizes mēs ar viņu bijām runājuši, ka vai tu tiešām gribi nevis trenēties vārtos, vai tu gribi sportot. Tāpēc, kad vienkārši man, piemēram, treniņā ir starpība, vai man ir 5 vārdsaki vai 4 vārdsaki. Ja četriem tu vari, nu, katram es iedodu 15 minūtes. Ja mēs esam 5, tas ir jau mīnus, saskaitam uz pusgadu, saskaitam uz gadu. Daudz reik pazaudās tiem čaļiem, kam varbūt kuri vēlās un kuri nākot, mēs izrunājām. Nu, tavs laiks, tie ir tavs laiks? Nu, jā, nu, enerģija laiks, jā, jo viņam, teiksim, tam vārdsakam, kuram nav nākotne beigās, ja viņš strādās, nezinu, bankā vai vēl kaut kur, viņam tās 10 minūtes nemainīs, 5 viņam arī būs pietiekami, tas uz viņu profesiju neatsāc iespēju. Nu, es ar viņu divreiz runāju. Un viņš teica, ne, es gribu, vienkārši viņam, viņš savādāks enerģētiski ir, jā, nevar redzēt to, jā, kaut kur tas ir arī plus, un pasties beigās, viņš ir būtībā, ja mēs neskaitām dāvošu, jo dāvs uzreiz bija pie maniem, tad Jānis Beks ir pirmais no akadēmijas, kurš ir izsities. Ja domāju, papasīt 5 gadus apakaļ, es nedēļu, ka viņš būs pirmais. Tāpēc es neprognozu, nu, es reāli ļoti grūti saprast, kas viņš ir tagad un kā viņš var, cik viņu var progresēt. Jo es esmu redzējis, ka 2 gadus stāv uz vietas, uzlido virsotnē vai uzlido virsotnē nokrīt lejā. Ļoti neprognozē. Bet nu vārds arī vēlu, slēdzīšu vēlu bieži vienu uzspīd. Ok, un tas ir jaunais. Mūsu Latvijā ir īpaši gadījums nosacīt, ka tiem jaunajiem tiek dota iespēja. Bet bieži vien pieredzējušas veicis stāv vārtos, un tāpat, kā es, kas sliktākā profesija pasaulē Latvijā, tas ir būt otriem vārdsargiem komandā, kā ekstensis spēlē. Jo ekstensis spēlē pilnīgi visas spēles entos gadus no zvana līdz zvanam, ja? Un ja tu jau zini, ka tu esi otrais vārdsargs, ko tu vari pateikt par to tīru psiholoģiju šādā situācijā, ka tu esi otrais, un tu saproti, nu jā. Es esmu otrais. Un es papildināšu, Kristiānu, vai tas ir vienādi jauniešos un profesionāļiem būt par otro? Vai tomēr jauniešos tas vieglāk? Zikā, pirms pat sākot par otro, tur vienkārši aktuāla tēma arī pateica pieredzējis vārdsargs. Ko jūs izpotat pieredzējis vārdsargs? To arī teica, vēlu sāk, vai ne? Jā. Un no kā veidojas tas, teiksim, tas vārds salikums pieredzējis vārdsargs, pieredzējis ko? Gadu skatās vienkārši. Gadu. Gadu, ko vēl viņš ir pieredzējis? Cik ir nospēlējis? Un tur ir tā lielākā problēma, ja mēs runājam par, tieši par nospēlējis. Pieredze tā. Tā ir pieredze. Un tur ir tas tās. Skaidrs, ka vārdsargi vienalga globāli, nu, 28 gados viņi ir, tā kā es pētīju, ņēmu video vecumu pirmajām un otrajām vārdsargām paņēmu Anglija, Vācija, Francija, Spānija, Itālija. Varbūt viena valsts neesmu, varbūt sajauts ar Franciju vai ko tādu, bet apmēram. Vidējais vecums bija 28 gadi. Pirmajam? Jā, pirmajam. Jo man bija tā doma, ka man liekas, ka jābūt ir agrāk. Un es reāli pārbaudu izgāju cauri. Protams, ka ir jauni, bet tie ir tur Leno un... Nu, iznēmumi. Tā ir elite, kurš Donnarumma, ko mēs tā kā redzam, Akin Fejevs, kur, nu, labi, viņš tagad jau gados, bet kā mēs viņš tā kā redzam. Jā. Bet mēs neredzam to vidēju statistisko vārdsargu, nerunājot par Itāliju, kur tur bija tricāram, no 30 gadiem pāri. Un šeit tas teiciens, ka tu piekrīti, ka katrs katram vārdsargam jāielaiž 1000 golus, nu, lai kļūtu par vārdsargu. Tā teica viens no treneriem. Nu, vat par šito, par pieredzi. Un par 1000 goliem, jā. Bet te ir tas stāsts, vat es jums pajautāšu, jūs, kad iztēlojaties treniņu procesu, tu arī pats esi spēlējis. Tad, kas ir vispār kvalitātes vārdsargs? Kurš iziet izgājienu savāds? Vai ne? Uz līnijas spēlē. Kurš uz līnijas spēlē? Organizē. Kurš organizē aizsardzību? Kurš spēlē soda laukumā? Tagad kurš spēlē ārpus soda laukuma? Kurš spēlē ar kājām? Tagad kājas jau, tas ir mainījies. Ar kājām. Nu, un tagad paskatīsimies, kādu pieredzi viņi gūst treniņos. Vai viņi gūst to pieredzi treniņos? Cik bieži tiek centrēts tā kā spēlēs? No dziļuma cik tiek? Padomāsim par apstākļiem, kā trenējās jauniešu komandas, akadēmijas. Daudz trenējas uz ceturtdaļas. Uz maziem laukumiem. Uz maziem laukumiem. Mm-hmm. Tad kā mēs gribam, lai vārdsargs spēlēt ārpus soda laukuma, jo treniņā viņš nekad nav spēlējis. Es trenējos spēlēt ārpus soda laukuma tikai spēlē. Un tad ir jautājums. Nu, vai reiz min kā, ka treneri sit, zin kā, nu, pirms spēles. Treneri parasti pāris. Nē, pa turnē. Es neatceros nevienu treniņu, kad būtu trenējis spēlēt ārpus soda laukuma, bet tajā pašā laikā treneriem pietiek drosmes spēlētājiem prasīt to, ko viņš nav viņam mācījis. Ka viņš uztver pa pašsaprotam, ka viņam ir jāspēlē tā. Tas neskar tikai vārdsargs, tas skar vispār treniņu procesu kā tādu. Ja mēs nopērkam konkrētas lietas veikalā, ja, tad mēs nevaram ņemt bietes un pēc tam tā kā gribēt, ka mums ir sanākusi tur frikadeļa zupa. Nu, tur nav loģika. No olām putru taisīt. Tāpēc jau ir tas tāds, ka vārdsargs kļūst pieredzējis, tāpēc, ka viņš ir
pietiekami daudz tūkstotus golus ielaidz spēlē no specifiskām situācijām. Un tā ir liela starpība. Šeit kaut kur lasēju arī gatavoties šim te, ka ir tā, nu, ķermeņa atmiņa nosacīta. Nu, ko tu situācija attiecīgā, es esmu tādā bijis, man zemums iet uz nošanas un es tā reaģēju. Tas dinamiskais stereotips. Jā, tie super tempā. Principā tas ir, ko tu stāstīji par treniņu. Jā, un ko teica, tu biji minēts, ka kāpēc bieži vienu vārdsargus tā kā izīrē pat vajagā komandā, ja? Kamēr tur ir ja neierastākā vide, savādākas situācijas, zemākā līgā, vairāk notikumu visu, un viņš vienkārši krāja šo pieredzi. Kura pēc tam noderēs instinktu līmenī, ka tu atmiņi vienkārši ķermies nošancēs. Arī, nu, nākošais pētījums, jā, ko esam rekuši. Tu esi pētnieks. Apmēram. Nu, bet tāpēc, pētnieks. Ka, tāpēc, ka ir viedoklis un ir fakti, un pat tie fakti ir pilns ar pelēkajiem punktiem, kas neatbilst, nu, teiksim, tev vēl jāsaprot, kā to pētījumu vispār veids, jo tur ir arī daudz pretrumu. Es varu vienu pētījumu iesākt 5 vai 6 reizes, tāpēc, ka es redzu kaut kādu pelēko punktu. Kurš tā kā neatbilst, vai tu saboti, ka tas cipars neapzīmē to, ko vajadzētu, nu, tas ir, nav jēga, tu atkal mauc apakaļ un vēlreiz tu pēti, kamēr tu nokļūsti. Mīnus ir tāds, ka varbūt tu nekad viņu nepabeidz, bet plus ir tāds, ka tu sāc izprast to tēmu labi. Runāju tātad pa vācē. Nu, klasiskā, nu, nosacīt klasiskais treniņš, ja? Sitien sērijas. Dod spēlētājs sit pa vārtiem, diezgan daudz sit. Ja? Viņš sit ļoti bieži, tur pat neviens cilvēks viņš nestāv, manikens. Mm-hmm. Tur bieži neviens nav, nerunājot pat par aizsargu. Visu redzi, jā. Un tātad vārtsargam spēlē ir maksimums 20%, kad neviens nav iesaistīts. Ja tu spēlē, izeji pa tālu, nu, ko tev viņš ko video nebija, tu pārmet pāri vienkārši. Kur ir tā sadarbība? Kur viņa sadarbība treniņos? Sodlaukumā tas pats. Tu izeji pa tālu, aiziet pie spēli. Jauniem vārdsargiem pilns ar tādām kļūdām. Kāpēc? Tāpēc, ka treniņā tas iziet cauri. Pirmkārt, nav kam piespēlēt, otrkārt, nav nekāda aizsarga. Tālāk, tu pierodi, ka tev jāstāv vārtiem pa vidu. Tā spēlē, kas notiek, aizsargs tev sedz vienu pusi, tad tu joprojām stāv pa vidu. Tev sitiens ir brīvajā stūrī, tev teorētiski, ka viņš ir jāņem, tev pussolīts tikai jāuztais ir uz to pusi vai koriģēt savu pozīciju. A, tas nenotiek. Un pilns ar tādām, ja, nu, reku, nu, kas ir reāls piemērs. Valmieri, ja, spēlēja. Kur ielēd Matreidis tuvajā stabā. Atceramies, izsit, starp kājām izsit Rīga Matreidis. Rīga tagad spēlē. Vai RFS. Vai RFS, kurš tur? Nē, nē, Rīga. Rīga šis Sojasalo, ja es te pirma kreisajā. Starp kājām, jā. Pa labi no vārtsa kreisajā stūrī. Vot tā ir spēles realitāte. Un tas, ka viņš vispār noreaģē, tas, ka viņš labā līmenī vēl izstiepās, Tas jau ir diezgan daudz, tāpēc, ka daudzi varētu vienkārši palikt, kas notika? Nē, RFS, Emersons, vainīgs, jā. Jā, nu, nu būtība, jā, ka viņš varēja palikt kājās un neko nenorēdot. Vot tā ir spēles reālāt, ka tu koriģē savu pozīciju arī attiecībā par taisaru. Tas treniņos notiek? Nu, tad tālāk, vot ko, o, kas ko darīt, kāpēc? Ko tu dari, lai, esi... piemēram, tādu situāciju, kā tu vari modelēt, piemēram, Emersons iet? Nu, parasti visi ir tālajā stūrī, es pieļauju, ka Matrevits arī tā arī domāja, taisa solīdu stūrieni, tur vēl aizsargs starp kājām. Kā tu to fiziski vari modelēt? Treniņi. Tu jau neprasīsi aizsargu laist caur kājām vai vēl kaut ko? Nē, nu pirmkārt, tad jātais vēl vien pārēģums jābrauc, es to visu parādīšu, izstāstīšu uz, uz datoru. Man dators ir līdz to visu varētu parādīt, bet tu vajag norganizēt atsevišķi par to procesu. Jo procesam vēl vienu raidījumu varat mierīgi atdot tikai to skatoties, bet būtībā, nu kā, ir vismaz manikena, ko tu izmanto, lai viņš koriģē savu pozīciju visu laiku. Saliec kaut vai trīs manikenes viņa gadījumā un skrien pa līniju, ja, un vienkārši gaidi to brīdi, kad paliek maza sprauga un svarīgākais, lai viņš notic un domā, ka tur īstenībā nav sprauga, kad jau tur nav iespējams iesist. Aha. Un tad to arī, piemēram, sit. Tas ir viens vingrinājums pirms. Nākošais vingrinājums, piemēram, tu man dosi piespēli, es esmu uzbrucējis un tu esi imitē aizsargu, bet tu esi arī vārdsargs. Un viens vārdsargs mums stāv vārtos. Tu dod piespēli skrien un tu imitē speciāli, modulējam to situāciju. Kaut kur tu var speciāli izlaist starp kājām. Mēs tev, piemēram, pačukstu jau pirms sitienes, tev sitīšu gamakā. Uh-huh. Ja? Un mēs radam, lai tas vārdsargs varētu atcerēties to situāciju. Viņam, jo tas ir ļoti elementāri. Ja? Ja tu esi saskāries ar to situāciju, tu ātrāk pieņemsi lēmumu. Ja tu neesi saskāries lēnāk, un tam nav nekāda sakara reakcijas ātrumu. Reakcijas ātrums, mēs saku, piemērs bija mums. Koļiņko bija, es biju, sekretāre bija, un manuprāt, neatceros, vai Jurijs vai Kirils vēl bija. Parastais testiņš, ja, uz signālu. Vienkāršā reakcija, nekas tur īpaši nav. Tur ir pirkstu pie datora, ja, un tā, ka iedegās zaļā gaisma, uzspied pirkstu. Starp Koļiņko un pāriem nebija nekāda milzīga starpība. Mm-hmm.
Bet ja mēs atceramies, kā Korienko spēlēja, kad es ar savām acīm skatījos, man likās, nu, tā kā, liekas, ka jā, viņam jākrīt. Viņš vienkārši noķer stāvus, tā kā nekas nebūtu. Nu, un starpība ir tajā, ka gan sekretārē, gan man, Korienko, un tur varbūt tas bija Kirils, nav liela starpība. Bet ja mēs ielikt vārtos, vai mēs tiešām domājam, ka viņiem būtu vienāda reakcija, nē. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir kaut kas pilnīgi cits, ļoti daudz informācijas. Tas, ko viņš teica par to pārdzīvoto iepriekš, tie refleksi vai nu, instinkti. Nu, tev ir jāgatavs, jo prognozēja modulēja galvā, kas tu varētu notikt. Nu, tā kā tas XC vai XP, ko tur Edmunds visu laiku klarē? XG. Nu, arī, nu. XC. XP. XP. Interesanti. Nu, tieši tādi, jo tev tas viss nosēž galvā un svarīgākais, kas... Ja tu saskari, nu, būsim, nu, jebkuru lietu, ko jūs darīsiet pirmo reizi, vai ja velosipēdu brauksiet, vai nav ko, jūs pa to domājat, tas aizņem laiku. Un tagad iedomājieties, ja... Tagad uz ritenim es nedomāšu vairs. Nu jā, un tagad iedomājieties, ja es tev nemācīšu ar riteni braukt, bet tavās spēlēs tev ir jābrauc ar riteni. Mm-hmm. Bet es tev mācu ar skateboard braukt. Nu, kā, tam jābūt ir saiknējis ar to, ko tu trenē, un ar to, kas tur būs. Un par to atmiņu, kas tev instinktīvi muskļos iekšā, nu, tā reakcija. Jā. Es vienreiz sāku pēkšņi domāt, pagaidu, es izskaidrošu, kā es no malas, kā es kāpju uz velosipēdu un sāku braukt. Un es apstulbu. Tu nevarēji izskaidrot, jo es vien, nu kā, es vienmēr, es uz, nu, tas ir automāts. Un tā pēkšņi, pagaidu, kuru kāju es lieku sākumā šito, lai pēc tam kā es daru tālāk, ja? Un es apmulstu tajā brīdī. Par šito vēl... Jo tas ir automātā. Tu teici, ka nav to apstākļu treniņos, nu, ka vārdsargiem. Nē, mēs strādājam uz to, lai būtu, jā. Nē, es saku, ka, ja nav, jā. Es atceros daudz vārdsargi, es nesaukšu uzvārdus. Tu, piemēram, tu jau arī saskaries ar to, ka treniņā, nezinu, vai nu viens pret vieni kaut kādi izgājieni, jā. Un kad spēlētāji uzbrucēji, jo mums neviens taču netraucē, tas nav arī kā spēlē, un es tur, nezinu, kaut kādu rabonu 100%. Iesitu vai vēl kaut ko, un vārdsargi psiho, viņi grib kā spēlē, un viņi sāk vēl kā, zin kā, es jaunais, un tur, nezinu, Paulovs kaut kāds, tieši to, vai grie tožē, tai huņoj būdžu zanimāts, nu, ķipa, nē, a vārdsargs, viņi, nu, viņi pārsvarā visi nopietni ļoti, mēs tur, zin kā, atizlojamies. Viņiem tas ļoti nepatika. Tas, par ko viņš runāja, ka treniņos vairāk vajag tādu, nezinu, situāciju. Realitātei pietuvināt. Jā, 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 realitāte. Un tas neskat tikai vārtsargs, tas var arī spēlētājs. Tāpēc, kad, nu, pasies, kā no realitātei gūti vārti. Ļoti gudri, ļoti... Viņi meklē spraugas, viņi meklē idejas ļoti maz tādu, nu, es teiktu, primitīvu vienkārši, kur ir sitiens, taisnes. Viņi vienmēr fiško un reāli pateikšu. Viņi, tie uzbrucēji. Tur. Jā, jā, tieši tā. Tāpēc tas neskar tikai. Tas neskar tikai vārdsargs. Tas skar arī laukums pārdais. Reāls arī piemērs bija vingrinājums, ja, kur vajag vienkārši šis pa vārtiem. Un piemēram, izcēlās tie spēlētāji. Nu, teiksim, izcēlās viens spēlētāji. Ja. Bet viņi īstenībā nemaz neskatījās komandā, teiksim, labākie uzbrucēji. Sitēja ja. Kaut kādu gulē. Jā. Pēc tam, ko izdarīja, novietoja vienkārši cilvēci viņus salika. Un tad īstenībā iznera tie, kas arī ir komandas līderi. Jo tas sāls bija, ka viņi tieši meklē tās spraugas, viņš domā, kā un kur uzsist. A otra, kas nosacīja, sita ar to spēku, viņa sita vispār neatkarīgi. Tas cilvēci viņš ir, nav viņam identiski, vienkārši nu, viņš tā kā sita. Un tā ir baigā starpība. Nē, protams, ir arī tie, kas ir ar spēks, ir no powers, jā, savādāk. Jā. Bet tas ir mazākums. Viņiem pašiem jāmeklē spraugas. Visu laiku, kur ir aizsargs, to, ko tu minē. Tāpēc, ka tev nav spiediens no aizmigus, tu zini, tev vajag ātrāk risināt, jā, jā. Vēl ātrāk risināt, to, jā, tur ir ļoti daudz aspektu. Es baigi gribētu parāt par mentālo veselību, oh. Nosacīt, jo bieži es... Tu gribi pateikt, ka tas tāds, tagad tu esi tāpēc, ka bija vārdsargs, tāds... Jā, bišķi. Nē, par to stāstu, ka bieži, cik svarīga vārdsargam ir fiziskā sagatavotība un mentālā sagatavotība. Nu, kā saka, kas darās šeit, jo bieži ir bijušas situācijas, ka tu redzi. Čali, tas pats, nu, Germanam bija variants, jā? Baltkrievijā arī. Nu, it kā viss viņam ir, viss ir, bet nu, daudz. Viņu ļoti žēl. Bet kaut kas vēl te nenošancē. Cik kāpēc, svarīgi tā psiholoģija? Kāpēc žēl par Māliņu? Tieši par to momentu, ka tā viņa... Nu, tas... man ir, teikšu, tā no visiem vispār Latvijas, ja kādu vārdsargu, man ir, nu, tiešām žēl viņu visvairāk. Jo es nezinu, nu, zin kā ir dažreiz, kad saka, tur varbūt 30 gadus, piemēram, kaut ko nevarēja izārstēt, tagad var. Es ticu, ka viņš ir no tiem vārdsargiem, kas vienkārši pēc 30 gadiem mēs viņu vienkārši atgūtu atpakaļ elitē un viņš varētu top līmenī spēlēt. Nu, man viņš līdz galiem tā arī neatguvās. Ja? Mm-hmm. Es uzskatu, viņš bija reāli top vārdsargs. Nu, viņš bija ļoti labs arī vārdsargs, viņš varēja tik tālu.
nekurš katrs arī pat tajos laikos Batēja komandā netiks. Jā. Viņš bija tiešām labs un arī vadība. Tajā Batēja komandā vēl? Jā, jā, un arī atbalstīja, un viņš spēlēja un bija līderis, bet nu, pēc tās viņš manu skatījumā bet tā arī neatgūst. Kaut kas, un pēc tam arī viņš Jelgavā spēlēja, arī tas pats variants, un tur bija situācija, ka viņš pāris lašas uztaisīja pirmajās piecās spēlēs. Mums Jelgavā šķiet, ka večeri saka, kāpēc viņu nemaina? Nu, kur Akins arī nav loks tā kā, nu, spēlē. Bet kā, nu, tu saproti, viņam tā jau psiholoģiski ir sašķirās visi, ja? Ja tu viņu norausi nost pēc šīm kļūdām, nu, tad vispār viņš būs čava tā. Tieši par šo te vārtsargu kļūdām, jā, kļūdām. Kāda ir tā, nu, kāda ir varianti par to mainīt, nemainīt, ļautiem pēc kļūdas vēl spēlēt, nē, raut nost, par šo vārdu vai psiholoģiju? Nu, es teikšu, pirmkārt, jāmaina mentalitāte. Mentalitāte ir tā lieta, ko manuprāt, var mainīt un pielāgot dzīves laikā. Mentalitāte būtībā ir kā tu skaties uz lietām. Un, protams, tas aizņem laiku, bet tev ir jāsaprot, ka, ja tu tiklīdz tu saproti, ka bez kļūdām tu nevari tikt tālāk, tad ir, nu, bet tad tev ir daudz vieglāk. Vārtsargi, kad kļūdās, visi redz, viņš jūtās, es saprotu, nu, tā ir robeža. Es varu 10 golus, nu labi, 10 3 momentus neiesist. Jā, tur kāds viens pateiks, bet vienalga mēs kā minimums varam nezaudēt. Kā tikai kļūdās vārtsargs, tas ir viss zaudējums visdrīzāk. Tur, un tu saki, nu ļoti grūti ar to laikam. Nē, nu, protams, nu paliek arvien grūtāk un grūtāk, tāpēc kad, nu, iedomāsimies agrāk, ja, tad kad es spēlēju, tad es atceros, kad, nezinu, tu nospēlēji labi vai slikti, tad nākamajā dienā lasa avīzi. Nu, tad tu ceri, ka viņš uzrisīs, ka vienkārši ir iesīsts gols. Un kas bieži arī bija, ka bija vienkārši... Nevis pēc kļūdas. Nu jā, arī nerakstīja, ka vai labi nospēlējis. Dažreiz redz, ka labi nospēlē, dažreiz redz, ka slikti nospēlē, bet dažreiz, nu, savas informācijas. Un tālāk to ir interpretēt pats, kas ir slikti, kas ir labi. Tagad kas ir? Tu kļūdies, tu reāli ieeji ģērbtuvē, un jau skatās un tu cilvēki. Skaties jau, tāpēc, ka čaļi labi strādā, un tas ir pilnīgi normāli. Tu iet tajā, kaut tajā virslīgas mājaslapā, nu ne mājaslapā, Facebookā, un tur jau ir, tu izēji no duša, tu jau redzi goals tā kā. Ja, un viņš vēl nav izgājis no stadiona, ka jau visi zin, ka viņš ir atvedis golu vai kļūdījies. Un, protams, ka tas ir daudz, daudz grūtāk, tam pievērš vairāk arī uzmanības, bet, nu, ir vienkārši tā mentalitāte ļoti, ļoti būtiska. Protams, ka vārtsargam ir jau sākotnēji jābūt ļoti tādam psiholoģiskam noskaņotam, bet es varu teikt tā, es jau no sākot no akadēmijas cenšos viņiem arī to teikt, ka tev ir jāizturās vēsts, un es ļoti pievēršu tam uzmanību, pat šodien braucot uz treniņu, runāju ar vārtsargu, ja, nu, viņš virslīgā tur bija pārsējis atnācis, viņš šoreiz vienkārši atnācis, ka pēc vienas neveiksmīgas situācijas viņš uz sekundu simtdaļu apstājās, tā kā domājot par to, tas nav tas, ko es gribu, tu ir tālāk. Tev nav tas bija, domāsim parīt, aizparīt, tagad tas spēlē. Ir viss, tu pirmkārt spēlē, tu taču to vairs nevar izmainīt. Nu, nedrīkstam terēt enerģiju, koncentrējies uz nākošo. Ā, nu, atgriežoties tieši to pašu, kad mums bija tā spēle, kad iezvēja. Kad tu teici, jā, kā... Jā, tas ir jau pagāti, nav vērts mums tagad atgriezties runāt, jo tas viņam aizstier domas, un tas toči nerad pārliecību. Vajag runāt par to, kas var palīdzēt otrajā puslaikā. Varbūt tev vajag izbīdīt kādu balstu ārā, varbūt vajag vairāk komunicēt, ja? Vai kas globāli uzreiz cenšos vienkārši jau no sākta galto. Tu pateici par vēsējiem, ka nu, vārtsargam jābūt tādam vēsam. Nu, teikts, nē, es domāju psiholoģiski pielāgotai tā pozīcijai. Viņš laist garāk. Tur nav pateicis, kas tas ir, un nekad nebūs pateicis. Es vairāk par to, ka manuprāt, ka vārtos jāstāv tādai nopietnai figūrai ar skaļu balsi, nu tā pieņems vismaz, kur organizē un ka tu jūti, ka tur aizmugurē. Nevis kā tāds, es negribu apvainot Metis vārtsargus un arī runā šogad es jau arī teicu kādreiz gan Fedorovičs, gan Ilja ļoti labi runā, un, bet no vārtsargiem, nu Beko es nedzirdu. Hanzā. Nē, nu zin kā, ja es tev iedot ierakstus, tu dzirdēt. Dzirdēt? Zin kā, atkal atgriežu, piemēram, Vaņins. Arī klusu, jā, jā, bija. Nē, pēdējos bija, gados bija, viņš bija nikns. Bija ļoti klusu. Bet līdz 20, nu es nezinu, līdz 5 vai ko, jo es atceros, nu, ka viņš bija ļoti klusu. Ļoti tāda piezemēta, mierīga personība. Es arī pateiktu, nevar tāds kļūt pa vārtsargu. Nu tā nosacīt, jā, tā šabloniski. Bet viņš izstāsts, un ne vienkārši izstāsts, viņš top līmenī izstāsts, kāda viņam ir panākums Šveicē, un, jo, kukā... un cik viņš ir bijis labākais vārtsargs, un izlasē kapteins, un vairāk kārtīgi arī, un pēdējos gados jau tomēr kaut kas parādījies, tas arī ir ļoti atkarīgs no personības, piemēram, ja? Mums jaunais vārtsargs, tur Alvaro Rokins, ja? Viņa, piemēram, var redzēt, viņš ir tāds vairāk uz ārā. Atvērtāks. Viņš ir atvērtāks, tas ir kā viņš pasniedz, ja reāli jūs vienkārši noklausītos ierakstus. Cik daudz runā tur Beks un cik Sorokins, praktiski būs viens un pats. Vienkārši, piemēram, uz Jāņa piemēru, viņš mierīgāk to. Kaut kur, teiksim, komandēšanā, jā, varbūt vajag tā enerģiskā, bet tajā pašā laikā
tādi mierīgi vārdsēki, tas pats piemēram Mozols, ja. Uzsit, viņš izvelk tur, nezin, devītnieks, sešnieks. Viņam tik mierīgi stāja. Jā, viņš pats neko neparāda. Nē, tik mierīgi stāja, ka tev liekas, kad čaļ mierīgi, nu kas tas bija, tas jau ne... un tev kā aizsargam veidojas pārliecība, ka viņam miera. Nav, vot nav formas. Ģorga tāda, ka nevar zināt, kurš ir šāds. Ilvaru un atcerējos. Mēs jau, es nezinu, ļoti daudz pārunājām. Ko? Vai, Kristian, jautājums no play-off arēnas. Jautājums no Ilvarā Koskinkeviča. Play-off arēnas. Play-off arēna. Mūsu mazā štābiņa. Kompliments no tā galdiņa. Jā, jautājums. Kompliments celot tā galdiņa. Jā. Kādai tavuprāt jābūt cilvēka galvenajai domai un mērķim izvēloties treneru profesiju? Kas sākumā visbiežāk nozīmē darbu ar bērniem. Proti, nereti treneru ambīcijas ir izaudzināt nākamos izlases spēlētājus. Bet vai tādam jau startā būtu jābūt zaļa, nepieredzējuša treneru mērķim tādam? Spratu pirmos soļus vai gadus šajā profesijā? Piemēram. Ļoti labi ievirzīts, pozitīvi manipulēts jautājums. Viņš māk. Kur būtībā tev nav ko atbildēt. Jau viņš jau pateica, kas tev ir jāatbild. Ja? Tā kā var redzēt, Čāls ir savā vietā. Žurnālists. Jā, var redzēt. Viss ir labi. Bet labi. Kādiem mērķiem, treneriem, kādam mērķim, kādai misijai būtu jābūt vai kāda tā ir reāli jauniem treneriem? Nu, tik būs. Vai arī auto... kompliments no paldies jums. No. Es domāju, tāpatās, kā, es domāju, ka tieši tāpatās, kā tas notiek ar spēlētājiem, kad viņi sākumā visi ir nosacīti vienā grupā, un pēc tam lēnām izzīmējis, izjot cauri daudzām pozīcijām, kas tad ir viņš, kas ir, kuras pozīcijas spēlētājs ir viņš, kas ir viņa stiprās puses, ko viņam vajag darīt, tā kā Žiga, nu viņš no jebkurienes cita, nu, ja viņam ir bumba, tu točin zināji, nē, viņš tur aizstīs 30 bumbas ganā, bet tās trīs ielidos, un viņš nekad nebūs patīkts. Es zinu, ka viņš pats to pieminēs. Nē, ja? Es negribu. Neteikšu. Nu, viņš par to golu, ko es tev Es no vinnās ielaicu vismaz no stūra sitiem ar pacēluma ārpusi iesist ar labo kainošu. Nu, labi, tas tur... vējš, tev vējš, goda vārds, tur vējš. Nu, zin kā, nepārliec. Nē, tev vienkārši tu salīdzini ar bērniem, man liekas, tomēr uz... mācīties par treneri iet jau... Nē, nu... es domāju par to, ka tev kā trenerim jāatrod savu vietu. Tev jāsaprot, kas tu esi, kas ir tavs kvalitātes. Vai tev ir tās kvalitātes, vai tu varētu savaldīt virslīgas komandu, vai tos pašus čaļus, nezinu, kas ir metā, piemēram, ja? Tie jau nav parastie puikas. Pirmkārt, viņi vien no labākajiem Latvijā. Tas jau ir spārni. Otrkārt, ir vecums tāds, ka viņiem ir jāpierāda, ka viņi vīrieši nav tik elementāri. Un tev ir jātiek ar viņiem... Tev, vai tev būs tās vai nebūs, un tev jāsaprot sevi, jo tu vari iet pret savu enerģiju, bet cik ilgi, un tas tev prasīs daudz. Varbūt tu esi, es ļoti daudz arī kursos redzu treners, uzreiz var sadalīt dažu jauniešos ar prieku vienkārši. Ot, tu jūti, viņai ir tas mīļums, deksme, pozitīvs, mm-hmm. viss, bet tik tādā virslīgas komandā, ko viņi nogalinās uzreiz, tur divi treniņi viņi uzreiz atkošu un nebūs. Tas rodeo bišķīgās. Pastāsti, ko domāju, kad es mācījos pa mani, ka es būšu treneris vai ne? Tu jau nebija pie maniem, tur bija Kirjos. Ha, tu nebija vispār? Nē, tu kaut ko mums... Nē, vienu lekciju? Vai tu... Nē, nu labi, vienu cilvēku, lekciju vai super. Ko, bet es neesmu, es nevadu. Nē, es atceros, ka Kirils bija galvenais. Jo cita diena ir, ka es, nu tā kā biežāk viņš rāds. Es vairāk, man ir vairāk B un viss vārds. Okay. Klausies, atgriežamies pie metas. Kāda ir tava loma, principā? Nu, tu esi vārdsargu treneris, jā? Cik, kāda ir Andrs tā? Klausa, nu, kā tur jūs notiek? Kurš izlēmi, kā ir vispār pareizāk? Ot, par šito jautājumu, par sadarbību ar galveno treneri. Nu. Nē, nu kā sadarbība? Nu, principā, zin kā, ir dažreiz ir kaut kādas domstarpības, dažreiz mēs piekrītam, dažreiz mēs nepiekrītam. Mans uzskats ir tāds, jebkurā jomā, ir priekšnieks. Uh-huh. Un Andris ir galvenais, tātad viņš, nu, pasaka to gala vārdu, nu, jā. Ja? Skaidrs, mēs visi uzņemamies atbildību, bet viņš pasaka to gala vārdu. Tieši tas pats ir arī, piemēram, federācijā Jurijs. Gala vārdu. Cik mēs bieži esam viņu strīdējušies? Cik bieži ar Andri esam strīdējušies? Ja? Bet es uzskatu, ka mūsu arī pienākums ir pateikt to. Ja kaut ko mēs domājam, mūsu Tāpēc uzdevums tu ir pateikt. Tāpēc tu esi nevis klusēt. Jā. Un viņa uzdevums ir izdarīt to gala izvēli. Un es kaut kā, nu, es nezinu, es nekad... Nu, es neapvainojos tā izteikt. Nu, kad tas ir viņa lēmums, viņam ir jāpieņem. Jā, mēs politojam, argumentējam. Tu pasaki Saulītis. Es uzskatu, ka šajā spēlē būs labāk Saulītis. Labāk trenējās, labāk, nezinu, iet uz izgājienu Ventspils. Nu, es tā tagad. Un Andris pieņem savu lēmumu. Tev sāp? Nu, kad, nezinu, kaut kā... Nu, zin kā, es pateikšu, piemēram, pa šitiem visiem gadiem, ko mēs esam strādājuši, nu, varbūt ir, es nezinu, es varētu saskatīt, varbūt trīs reizes kopā. Kad jūs... Kad mums varbūt atšķirās domas par to, kam vajadzētu spēlēt.
Bet tā kā nav, teiksim, katastrofa. Es izsaku savus domas, viņš izsaka savus domas, viņš pieņem gan lēmumu, un pēc tam es mēģinu arī to lēmumu noformulēt, lai man ir skaidra tā vīzija, lai es varu paskaidrot arī, teiksim, vārdsargiem, kas kur kā virzās un zikā, tas ir tā kā, nu, jo es zinu viņa argumentus, es zinu savus argumentus. Bet viņš varbūt balsta tieši uz tiem argumentiem, varbūt uz ko es kaut kādā reizē arī nebalstītu, bet viņš pieņem lēmumu, tas ir dažreiz, no kura virziena tu skaties, kā tu skaties. Ja, un tas ir ļoti bet tāds. Bet ir arī subordinācija vienkārši, nu, kas arī jābūt. Ne, ir, es teiktu, ka mums ir ok, saku, tur varbūt trīs reizes ir pārklājies, bet es neteiktu, ka tā ir uzreiz. Ir komandas vai ir tava informācija, kur galvenais treneris vispār neiejaucās vārdsargu? Man vajag vārdsargu, kaut kāds čoks atnāk uz spēlē. Ja? Ir dažādi, bet es varu pateikt piemēru. Nu, es runāju, piemēram, ar Chelsea treneri. Ja? Viņš strādāja Chelsea, tagad viņš ir akadēmijā, jo Abramoviču negrib atdot nekur projām. Jo viņš bija labs treneris. Viņš tā kā virsīgā viņu neturēja, jo tā kā Tībo Kurtuā tur bija, tad viņš... Savējo atnāca treneri vai kā? Nu, viņš lēnām tā kā viņu izbīdīja ārā un viņam bija citur piedāvājumi, bet viņam Abramovičs nodrošināja visu finansu un teica, paliec vienkārši šeit strādāt. Nu, viņš negribēja viņu dot, jo viņš arī aizliedz viņam semināros daudz video izmantot, tas ir, nu, tā kā. Nu, restīvi, un viņš, piemēram, stāstīja, mēs arī runājam, jo, zin kā, es teicu, Es jautāju, nu kā, nu tagad ir tā kā, kad vārdsargu treneris tur par aizsardzību bišķiņu kaut ko tur tā kā palīdz vai jautā vai treneri komunicē un tagad es viņu runāju, saku, nu kā jums ir, treneris dod jums aizsargs, dod spēlētājs, ja? Jo man reāli virsīgā Andres arī deva un ļoti bieži deva un es varēju pateikt tikai apmēram. Izskaidro skatītājiem, es saprotu, bet līdz galam es domāju, ka var nesaprast, ko nozīmē dot spēlētājs. Ah, nu respektīvi, kad, piemēram, ir kaut kādas atsevišķas epizodes, lai mēs panāktu maksimālu realitāti un labu sadarbību aizsargiem ar vārdsargiem, piemēram, ja. Tad ir nepieciešama vingrinājuma, kur noteikti tā sadarbība. Jo bieži ir tā, ka daudzās komandās arī man bija, ka komanda trenējās, vārdsargi tur kaut kur stūrītī pie vārtiem ar savu. Nu, un vēlāk tad jau, kad ir kaut kāda spēļu vingrojumi, tad viņi iet kopā. Arču saka, ka ja vajag. Mēs organizējam kopā to vingrinājumu, lai palāk kaut kādas epizodes, ko mēs esam novērojuši spēlē. Jā, mēs diskutējam, kas tās pas epizodēm, bet Andris arī devas pātais, tad arī ar treneru Andreju Glušuku mēs mierīgi vienojamies, kā, ko mums vajag. Jā. Es varbūt koncentrējos aizsargiem, viņš uz uzbrucējiem tajā pašā lietā. Jā. Un es prasu tam Chelsea treneriem, es saku, nu kā jums ir? Un man, ja gudīgi viņš man nošokēja un kaut kādā brīdī pat nomierināja, ka es saprotu, tā nav kaut kāda mūsējā, teiksim, reģiona kaut kāda problēma varbūt. Jā. Viņš teica, arš, man ir bijuši tādi treneri, kad es varu izvēlēties divus centra aizsargus. Ko? Jā, Chelsea, viņš teica, es izvēlos. Jā, nu, nosacīju. Nu, kad... Vārdsargu treneris nocīpa? Jā, pilnībā. Jā. Viņš malējos, nē, bet viņš teica, ka centri viņš var izvēlēties. Nu, es pieļauju, ja tur kardināls, tad prums, ka nē. Nē. Bet būtībā, ja tur kaut kas, ka viņš teica, es varu izvēlēties centra aizsargus. Un vārdsargu, jo es biju par to atbildīgs, varēju iesaistīties pilnībā arī pa standartiem. Jā. Un ir bijis pat tā, viņš saka, kad es eju treniņu, es nezinu, ko mēs darīsim. Viņš pasaka, būs 20 minūtes, jau. Viņš saka, kas pēc tam pa vingrinām, mēs zinu, kam sagatavot. Viņš saka, nu, tad tu redzēsi. Nu, iemēties pat tādā līmenī, ja. Un ir dažādi, piemēram, viņš stāstīja par vienu treneru to situāciju. Viņi gatavojās spēlē, es neatos, par ko tas bija, bet viņš teica, ka viņiem bija bīstams spēlētājs, kurš arī mēdzis iz no visurienes. Nu, tā kā žīga, ja, tur no visurienes var uzsist. Un viņš to Tībo viņš piekodināja, kad es uzmanīgs. Un bija tā situācija, bumba, kaut kādā veidā bija stūrsitiens, bumba atleca, nu, viņi iziet ārā, viens no kaut kādiem aizsargiem tur nometa nost, nu, un skrien tas pretinieku komandas spēlētājs, un viņš uztais pirmo pieskārienu, un tas treneris saka, es apstījos uz viņu, un es sapratu, ka viņš tikai tagad domā par sitienu, jo viņš, kad apstrādāja uzreiz, apstījās, cik ir tālu Tībo. A Tībo, viņš ļoti augstu spēlē, un viņš mums rādīja video, cik viņš daudz spēlē ar pa sodu laukumu. Bet viņš atnāca to atletiku. Viņam vieglāk, viņš garš arī, nu tā. Nu, kā grūti, kāds pateiks, maziņš koordinātāks. Nu, garam, arī, nu, tad... arī, jā, arī. Un viņš apstījās un iesita golu. Un viņš saka, nu jā, viens, jā, bet nu, viņš saka, tā nav problēma, tāpēc, ka viņš ļoti augsts spēlē un viņš daudz grib palīdzēt. Jā. Un viņš tagad iet un viņš tagad pieiet pie trenera. Viņš pieiet pie trenera un viņš saka, nu jā, nu viņš pieiet pie trenera un kamēr viņi iet uz ģērbu, viņš viņam saka, klausies, tu viņu neaizsties tikai mierīgi, es tev pēc spēles visu paskaidrošu. Jā. Viņš saka, es viņam gribēju paskaidrot, kad parādīt konkrētas epizodes, kad skaties te. Nu kāpēc tas bija? Jā, ka visi kārtībā, nu lai viņš turpina tā spēlē. Un viņš ir iegājis Mourinho iekšā. Nu, viņš ir iegājis iekšā un viņš teica, no kaut kādām tā 15 minūtēm 10 vienkārši uz Tībo nobrāc. Un viņš teica, viņš kīsēris un bļauj un brēc pa viņu tikai. Un beigās tikai kaut kāds pāris teikumus un izgāja ārā. Un viņš rāda video,
Un viņš saka, paskatieties, kā bija pirms un paskatieties, kā ir pēc. Un pēc viņš bija 3 metri zamāk. Visās spēlēs viņš bija 3 metri zamāk. Jo tad, kad viņš vēl bija Atletico, viņš zvanīja viņam uz Atletico, jo viņi jau zināja, ka viņš būs Chelsea nākamajā gadā. Un viņš viņam teica, ka tas ir labi, ko tu dari Atletico, bet tas stils nav. Chelsea stils, mēs tik zemu neesam. Tev ir jau jāsāk spēlēt augstāk. Kur tā sāka tur spēlēt augstāk? Jā, un viņš viņam lūdza pēdējā sezonā jau domāt par to, lai viņš varētu pēc iespējas ātrāk integrēties. Nu, protams, tas ir jautājums, vai tā drīkst darīt. Jā, citā. Es nezinu, cik viņš saskuņoja pārējiem tur, bet viņš zināja, ka viņi būs. Šeit iederēs tavs jautājums par skolām. Jā, ir vārds uz skolas kaut kādas. Tagad teicu, ka ne. Piemēram, nezinu, Spāņu, Portugāļu vārds uz skola. Un varbūt kādas viņas ir, ja ir, un kuras varbūt šobrīd kotējās, un kuras pirms tam kotējās, un kāpēc tās vairs ne, un šīs jā. Nu, tās grib. Nu, itāļu skola vienu brīdi. Nu, es teicu, tikai divas ir latīņu un ir latīņu. Nu, es domāju, Latīņu Amerikas. Tā kā, nu, nosīt Latīņu Amerikas, visu, nu, teiksim, nu, Spānija, Itālija, Portugāle, visi, visi, viņiem ir ļoti, nu, teiksim, līdzīgi tā pieeja, ja? Un tad es nodalīju tomēr visu pārējo, varbūt Anglis bišķiņi tikai atsevišķi izcelt, jo viņiem ir savs fetišs, jā. Kā tur, nu, teiksim, rokas, kuru? Vai, lai, nu, kad jā, tur šādi, piemēram, tur, lai tā ausita kājām ārā, nu, viņiem ir savas fīčas, kā viņi pievērš. Par rokām nesaprotu. Kā? Nu, ir dažādas stājas, viņiem, piemēram, bija trends, kad rokas turēt šauri, tā kā, nosacīt. Nu, tas, kas viņiem joprojām ir trends, kad vajag vārtsakam tā ausita kājām. Nu, ka tālu un stipru. Nu, bet tā kā, ja jūs pastīsieties. Matrevits redzēja, Matrevits. Kā sīt? Viņš no metra. Nu, es vispār, nu, no metra cilvēks. Kad tu skaties uz ķermeni, ot, ja tu man nogriezi, tu tikai, no, tikai kā viņš uzsit, es pateiktu, nu, 20 metri. Nu, es tā pārspēlēju. Bet viņš tā, tu kusi, nu, tikai skaties un skaties. Viņš to Valmieras laukuma pārskatīja. Un nereāli. Tas pats Solok arī no Anglijas atbrauc. Arī top izsitiens. Ar abām kājām, man liekas, ka viņš vēl var arī. Stipri, jaudīgi, zemi. Ja? Nu, tas ir viņa tendence. Bet runājot tātad par tādā, ja mēs divās kategorijās sadalām, nu, nosīt vieni tādu, nu, teiksim, labu vācu stils. Ja? Un otrs ir Spāņi. Tā lielākā starpība bija tāda Spāņiem. Pirmkārt, ja, lai mēs saprastu, no kurienes tas stils arī izriet. Tātad es veicu pētījumu, ja, kāds ir vārds ar augums čempionātos. Spāņiem vismazāk. Spāņiem, itāļiem 1,88 m, 1,87 m. O, nav tik maz. Vācija, Anglija 1,91 m. Bija vidējais, 4 ja. cm. Tas ir vidējais. Tas ir ļoti daudz, 8 un 1,91 m liekas, ka nav, bet tas ir daudz, ņemot vairāk, kad nāk vēl klāt masa. Masa un vēl, nu, attiecīgi arī roku garums, tas ir diezgan liela tā starpība. Spāņi, viņi vairāk strādā uz tādām, uz reakciju, uz lēkšanu, uz eksplozivitāti, kas teorētiski varētu, jā, paskaidrot, ka viņi maziņi, viņiem vajag eksplozīvāk darboties. Protams, pāri arī to liek. Bet ja mēs skatāmies tur vāciešus, tad viņi pilnīgi savādāk strādā. Viņi izmanto vairāk tur blokus, vairāk pietuvina spēles realitātei tur. Es par Vācijas skolu ar Andreju Kaļininu runāju, kad pēc spēles, kad viņi apspēlēja 3-0, ko viņi apspēlēja? Spartaku. Un varbūt atceries trešo golu, kur tas jaunais Daugavpils Līzinovs iestāja. Tālajā stūrī tā kā. Kur viņš izgāja zem Asa. Pagad, kur bija? Daugavpils, zem Asa Leņķa. Pret Spartaku? Jā, un Oša stāvēja. Un Andrejs saka, man bija ļoti patīkami, jo visu nedēļu es runāju, ka par ka, nu, tagad ļoti populāra ir tā vācu, viņš pateica, ka es saprotu, ka tas lejā, nu, tu visu. Viņš saka, un šaujiet viņiem gar ausīm, nu, pa ušām, un viņš tā iesta. Ko nozīmē vācu skola, un ko nozīmē šitas, ka tu blokē visu Stūri, zemi? Ko tu un palaiš augšā? Palaiš augšā? Nu, kā nosacīti, vienkārši tas futbols pietuvinās jau tādam līmenim, kad, nu, uzspēt norieģēt ir jau kļūst ar vienu grūtāk. Vienkārši, un tas, kas slēpjās, ja mēs runājam par blokiem, nu, nav obligāti vārds, bet vispār pasaulē, nu, ir tas bloks, kad atvārtais, slēgtais, dinamiskais, un es tiju, ka tu pēc iespējas vairāk izplaties, ja, nosēdz apakšu rokas tur pareizi augstumā, lai tur bumba var knap, šitas ir pat maz, tāpēc, ka bumba nevar izprauties, lai tu varētu vēl uzspēt uz turienu šeien, ķermenis pretīm, nu, visās nians, ka tu tā kā bloķē to sitienu, ka tu esi ļoti tuvu ar viņu satuvinājies, tas uzdevums ir satuvināties un bloķēt, jo norieģēt nevar, ja? Tajā pašā laikā, piemēram, tur 90. gadi, Kuļinko, viņi izmantoja sānisko bloku, ja? Nu, kad viņi tā kā no sāniem gulās šitā. Tas mīnus ir, tu pats zini, tas ir vot šitas te tēmē tālajā stabā, jā, pāri tālē uzšķīpo bišķiņu viņu, un principā tu nevar nosargāt. Tad atvērtajam blokam tomēr, nu, ir lielāka variācija. Mīnus, protams, ir starp kājām,
minus kaut kur augšu, un ja tu vēl gribi apspēlēt, tad tu var viegli nopļaut. Ja tu esi Sanis, ja tu vēl var roku tā kā izbīdīt viņu ārā. Tie stili mainās. Tagad varbūt tas bloks ir diezgan populārs, bet nevajag Lajers aizmirst pilnīgi nevienu no tūcīņas tehniskajiem paņēmieniem, jo viņi visi ir noderīgi. Piemēram, tas pats Alisons, viņš nav īsti bloka cilvēks, viņš izmanto Saniskos, kas varētu būt vecmodīgs, bet nav, viņš viņu ļoti labi pielāgo. Runājot par jebkura, ir jāsaprot, ka jebkuram tehniskajam paņēmienam, ko izmanto Vācijas, ir plusi un ir mīnus. Piemērs ļoti elementārs. Inde pretēdi, nu tas ir tāds. Jā, un jāskatās ir, vai viņam tas ir piemērots stils, ko tu viņam gribi attīstīt. Piedāvāt. Varbūt tas nav viņa stils un nekad arī nebūs. Ja? Man ir komandā Vācēgi ja, šobrīd viens, kurš fantastiski bloķē, viens, kurš fantastiski reaģē. Un ja es tagad mēģināšu viņam iestāstīt pretējo, tur nekas nesanāks. Piemērs arī ir, runāju ar Liverpool treneri, ja? un viņš teica, viņš saka, man vienreiz pienāca kaut kāda intervija, un viņam jautāja, Ak, kāpēc Minolets, ja? Nu, tā, ka viņš vēl spēlē Liverpoolā, ja? Kāpēc viņš tik zem sēž? Viņam pa gaisu vienkārši, un tās viss bums, viņam sit pa gaisu, un viņš, nu... Jo viņš ir, var noreģēt tātad, ja? Viņš ir pasvieties, nu, Nojers mierīgi stāv un mierīgi izvelk. Viņš šok, okei. Okay. Pēc tam viņš uztaisa video, un viņš šiek tagad skatieties. Jā, Minolets ir zem, jā, tur iesit kaut kādu izšķirošo golu, dēļ tā, ka viņš bija zem, un viņš bija zem, ja? Viņš rāda video, viņš šiek labi, skatieties. Šeit, sitiens sešiniekā, nu, pa zem, Minolets izvelk. Un labu bumbu izvilku. Pasirēs Nojeram, citiem sešniekā, viņš neizvilku. Bet Nojers izvilku augstu. Viņš ir pa augstu. Jā, jā, jā. Tas ir, tev jāsaprot ir, kā es vārdsiekiem saku, mūsu uzdevums nav neielaist vārdus. Mūsu uzdevums ir padarīt maksimāli sarežģītu, lai to spētu izdarīt tikai pēc iespējas kvalificētāks spēlētājs. Nevis, ka viņš tev iesit kaut kur pie padus, lai viņš iesi devītniekā. Tas ir jāpanāk, lai ar tevi var tik galā sare, nu, maksimāli meisterīgs. Ir neņemami sitieni, zin kā? Vārds ar dažreiz devītniekā ieliešu, nu, šitas ir neņemams. Nu, es nezinu, par devītnieku, bet ir tādi, nu, kurus tu neko neizdarīsi jau vairāk, es domāju, nu, kaut kādu. Bet nav tā, ka, nu, es dzirdēju citu teoriju, ka visi sitieni ir ņemami, jo, nu, ja, piemēram, tevi pārmet pārceļ pāri, tad, nu, ja pārceļ, jā. Metru atpakaļ vai vēl kaut ko. Ne? Nu, ja pārceļ, jā, bet es vienkārši domāju, nu, protams, ja tu tā domā teorētiski, kad es varēju stāvēt tur, bet tas neatbilst spēles situācijā. Vai saprast loģiski. Tajā stūrī apstāties. Jā, tur viss saka, ka notiks tas, piemēram, viņš sit, trāpa vienam aizsargam, no otra atlac ildo vārtos. Nu, tādi momenti ir pietiekami bieži un... Artur, bet tu zini vārdsargs, arī virslīgs, tu zini, kā viņus visu zini. Nu, viņi maz, viņi zini visi, ja? Jā. Nav tā, ka, piemēram, Andris tā pirms spēlēm prasa, Artur, tā mūsu spēle, nezinu, par to Spartaks, okei, okay, nē, bet pret Valmieru, ja? Nu, tu zini, Valmieri, kas stāvēs vārtos, divas iespējas, ja? Kādas vājās puses kaut kādas tā prasa, vai nē? Nu, tu redzi to. Man Diguļovs pirms katras spēles teica par vārdsargiem pretinieku un par Penda. Es biju Pendeles situ un viņš teica, kur viņš pēdējās 3-4 spēles, uz kuru pusi leca viņš. Šito man Diguļovs vārdsargu treneris stāsta. Nu, zin kā, te es, nu, es konkrēti neminēšu, bet, piemēram, ir viens vārdsargs, kurš ir izlasē spēlē. Viņam arī nāca klāt un teica, piemēram, šitas sitīs, un viņš teica, nē. Es pats. Nē, es negribu, man nevajag. Es gribu strādāt pēc situācijas. Un sanāca situācija, ka nu, viņam tā kā kaut kādā veidā viņam tomēr piespied kārtā pateica. Un kad pienāca spēle, un viņš ielaida arī tos vārdus. Un viņš teica, ka tajā sindaļā man bišķiņ nostrādāja tas refleks. Un bremzīt. Tāpēc es domāju, tas ir vajag arī, tur vajag individuāli pieeja. Kādam to vajag zināt, kā viņš spēlē, kādam to nevajag zināt. Es domāju, piemēram, par stilistiski tev ir jāsaprot, kas tas ir. Vai tas ir, nu, piemēram, karaša, ja, kurš var izdarīt daudz ko negaidītu, ja, un viņa sitamā pozīcija ir ienākot sodlāk, man cel tev pāri tālajā devītniekā. Tikpat labi, ja aizsieks nosēdz, viņš ir Rusijas tuvajā, līdz jo to jābūt ir zēmāk. Stilistiski, jā, bet, teiksim, tur precīzi, nu, tas ir ļoti stiepts jautājums. Katram vārdsargam ir plus un mīnus, bet es vairāk skatos kopē. Viņš var iziet uz izgājieniem, cik tālu viņš iziet uz izgājieniem, vai viņš vispār iet, ir kas vairāk uz līnijas, vai viņš izspēlē, vai ne, nu, tādas aspektus. Kur šobrīd stiprākais vārdsargs līgā? Virslīgā? Jā. Tavs subjektīvais. Nē, nu, es liktu Ozolu. Jā.
Nē, nu, kamēr Jurijs ir šokā, ja. Tikmēr, nu, kā ir, mēs visi skatāmies, es neesmu šokā, jā, runā. Nu, mēs redzam, skatāmies no vārtsliks un tā. Es pieeju, ka tev trenētu aci jau, tā kā. Nezinu, es jau, cik tu golus ielēdi, bet kāds ir procents acis to sitienu, ja? Pēc kā, pēc spēles tu var pateikt, nu, pāris īpašības, ka tas ir nevis labs, bet ļoti labs vārtsliks. Nu, ir, tas, tā ir zelta tēma, ko tu pateici, tad bija atbraukt, es vienmēr aizpalu citur, tāpēc, ka man ir grūti tā taisni pateikt. Normāli, runāju zigzagā. Jo vienkārši ir savu nu, tā, liksim, darba praksu un vispār jau balstu uz to informāciju, kas man ir ievākta, un tā man rada to skaidrību par to realitāti. Un tad bija atbraucis arī tātad, Erik Stīvs, top treneris, kurš strādāja Manchester United, vienkārši Marts Pumps ar viņu bija strādājis. Tāpēc Arsenālā. Varējāt, ja? Un viņam, jā, viņam bija ļoti labs, viņam bija ļoti labs, pagad ne Arsenālā, kur tu viņš strādā? Viņš bija, ah, ne, viņš laikam bija aizgājis, labi, tas nav precīzi nejāsāt, bet viņš ir Marta Pūma. Un viņš bija atbraucis pie Pūmas arī, brūms, ka es nepalaidīšu tādu, es aizbraucu arī uz turienu, sēdējām tur, ēdām pizzu, iedzērām vienu, runājām, viņš ļoti daudz tādas iekšējas lietas stāstīja, nu, fenomenāli iekšējas, kas liekas, nu, fenomenāli. Un stāsts bija par to, ka viņš stāstīja arī par Angļu DNA, jo viņš tagad bija U21 izlietas treneris strādāja, stāstīja arī par Pickford, ka viņš tur var divas saules pēc spēles un sešas riekstiņas iemest iekšā, un ka viņam teica, spēlēs pasaules kausā, ja tad nometīs 5 kilogramus. Tas bija konkrēti, Solgates viņam to arī teica. Un viņš stāstīja par viņu vārdsieku profilu, un ka es toreiz paņēmu, mums tieši tāds pats Latvijā profils, kam mēs ejam cauri. Piemēram, viņam bija tāda lieta rakstīt, unique physical qualities. Nu, kas, nu, unikāls, kas tas ir? Nevienam citam nav. Jā, bet kas tas ir? Nu, piemēram, metā. Tas ir garš? Nē, varbūt. Nu, roku uz spār. Nu, jā, kā? Nu. Nav, tur jau tas tāds, nav zināms, kas tas ir. Nav zināms, kas tas ir. Pickfords liels, maziņš. Eksplozīvs. Eksplozīvs. Tas Štegens liels, maziņš. Eksplozīvs. Eksplozīvs. Noiers varbūt ir complete. Viņš ir garš, masīvs, koordinēts. Ja? Bet stāsts ir par to, nav zināms, varbūt garš. Varbūt ir eksplozīvs, varbūt ir ātris, tie ir dažādi vārdsargi, ja? Kur ākins ātris skrien, ozols, jaudīgi lēts, katrs pilnīgi savādāks. Beks. Nu, viņš ir skrējais vairāk, Alvis ir lecējis, piemēram. Un arī, ot, piemēram, es varu pat konkrēti pateikt, Alvis šito paņemt, Beks nepaņem. Beks paņem šito, Alvis varbūt nepaņem. Tu nevari visu. Zini, tas tā kā ir, gribu ātri. Lēti un kvalitatīvi. Bija tāda būvniecības firma. Jā, nopietni. Es vien kaut ko gribēju mājā remontēt. Tur rakstīts ātri, lēti, kvalitatīvi. Un apakšā rakstīts, tipa vajag atķiksēt. Un viņš apakšā rakstīts, izvēlēties divus. Tā, es izvēlētos lēti un kvalitatīvi. Vēl mēs runājam. Mēs ar Žīgu pirms šī raidījuma kaut ko ņirdzām par to. Bet jā, mēs minējām sākumā, ka 30 gadus ir 6 cilvēki sargājuši izlases vārtus, ja? Mazāk jau. Nu, mazāk jau, bet vai tu vari salīdzi, noliksim blākus, piemēram, Koļinko, Vaņins. Abi labi vārdsargi, bet spēļāk tu redzi viņiem kaut kāds atšķirības kaut kāds. Jā, viņi dažādi, jā. Jā, bet vai tu vari mums tā kā lokiem no malas to kaut kā apgaismot, kurš bija kāds? Kurš bija stiprāks? Labāks. Nu, zinu, kā, tas būtu nekorekt kolekti. Nē, pat nestiprāks, labāks. Es esmu jautājis vairāk spēlētājiem, kas ir spēlējuši. Nu, bet viņi ir dažādi. Koļinko, nu, piemēram, Koļinko, ļoti stiprs izgājienos bija. Tā bija viņa viena no stiprākajām kvalitātēm. Ja. Tāpēc ar Janu jāvarēja spēlēt. Ja es pareizi atceros, tad viņš bija pat, manuprāt, pirmajā vietā pēc spēles izgājienos Eiropas čempionātā 2004. Gadā. Ja. Ar savu masu. Nu, viņš bija ļoti, ļoti jaudīgs, jā. Uz līnijas viņš arī bija labs. Es nezinu, tu... Vaņits ar kājām, piemēram. Tu zināji, ka nu, Lēdelis Imens stāstīja, ka Kaļinko bija uz 30 metriem ātrāks par Rubīnu, par Lēdeli. Es nezināju šito. Viņš bija ļoti ātrs. Un atkal, vai tas ir tās vai nav? Jā, ja mēs runājam par testēšanas spēlētāji, tieši tas pats jautājums, ļoti daudz tur. Vaņins uz līnijas bija labāks par Kaļinko, manuprāt. Vaņins uz līnijas bija stiprs. Kājām labāk. Un ar kājām bija stiprs. Jā. Tajā pašā laikā Kaļinko nosacīts sliktāks ar kājām, bet mēs zinām, ka viņš ir iedevis fantastisks piespēles ar kājām, jā, fenomenāli, jā. Bet viņš ir kā līdzgājienās atkal bija ļoti stiprs. Klausies šeit pie viņiem līdz Ilvara jautājumam otram. Tāds, nezinu, tu skaties futbolu un ļoti bieži kreili. Ir kaut kāds knifiņš ar to, ka, ja vārtsargs kreilis, tas ir labāk, nezinu, kaut kādas dot? Tas ir kreis vārtsargs.
Nezinu, es biju par to domājis, bet es tā nekur īpaši neko neizdomāju arī, ja? Neko neizdomāju. Man drīzāk bija interesanta viens cita tēma, ja tu runā par smadziņu uzbūvi, nu, ja krēls tais smadziņu uzbūvi automātiski. Jā, es tāpēc par to prasu. Tad vienreiz viens stāstīja, bet es neesmu pārbaudījis. Nu, viņš teica, kad sievietēm ir sarežģītāk spēlēt izgājienos. Jo vienkārši ir, nu, tā kā uztvere viņām ir nedaudz savādāka. Viņas tā telpā neorientējās tik labi, kā orientējās, piemēram, vīrieša prāts. Mm-hmm. Un tad viņš teica, piemēram, ja tu iedod, nu, izlaid kaut kādā nezināmā pilsētā, piemēram, staigāt, nu, nosacīt, ka, nu, ka vīrietis labāk orientēsies nekā sieviete. Nu, kaut kā viņa tā uzkonstruēts, viņš to telpu labāk izjūt. Viņš apmēram stādās priekšā, kur tā iela izies, ja? Un tad viņš teica, ka tāpatās arī varētu būt vārdsargiem, ka ja vārdsargiem ir vairāk, nu, tāda savādāka uztvera, tad viņam arī izgājienos nebūs. Un viņš neizjutīs tik ļoti. Savukārt, kurš atkal varbūt vairāk orientējās telpā, tad viņš arī labāk spēlēs izgājienos. Jo kreili ļoti daudz, nu, labi vārdsargi. Nu, pa kreili, es nezinu, nu, grūti patāk. Okay, davai. Boksā kaut kas tur var būt. No play-off arēnas. Pirmais Ilvara Kosinkeviča jautājums. Otrais. Nā, no, pirmais pēc kārtas. O, jā. No te mēs pārdāsim. Es pieļauju, ka pārdāsim. Lūdzu, izstāst par vissāpīgāk paši ielaistījiem vārtiem tavā vārdsargi pieredzē. To jautā Ilvars. Nu, sāpīgākais ļoti elementāri. Nu, ne elementāri, viss stulāk. Nu, kaut gan tā dzimt ļoti daudz at muļķīgas situācijas. Situācija spēle Rēzeknē bija. Nē. Tur jau bija, nu, es nezinu, kā tagad tur sanās bijis, bet agrāk, zin kā, tur mēdz dažreiz tā kā būvēt, nu, uz pacēlumu. Nu, tas laukums, un ka tā kā uz leju vēl iet tāds, tā kā bišķiņ, nu, tā zemi tā kā bez mazai uzbērta, viņš nav tā kā vienā līmenī. Laukums pats ir tā, bet malās nu, un malas bišķiņ uz leju iet. Bišķiņ nav ekstrēma, bet viņš iet uz leju. Liels kapiņš. Jā. Nu, apmēram, jā. Toreiz priekš maniem tas bija kapiņš, jā. Spēle bija tur, Igors Stepanovs vēl spēlēja toreiz top aizsargs. Labākais, ko es jebkādā spēlēju. Viņš kā atnācis uzreiz, bet tas ir tops vienkārši. Un tāds centrējums, un tas, nu, man nav bīstam vispār, es ārā tā kā neiežu viņu, jo viņš ir tā kā tālāk. Sitiens un tā bumba tā uzlido augstu, un viņa tā uzlido. Un tur bija ritīgi nolīst lietas, bet es tur, nu, kā parasti sešiniekos, tur viss, tur čotka un tā. Un tā bumba uzlido augstā, bet viņa uzlido, viņa tā kā pie staba kaut kur. Nu, tā kā, tā ir tāda vieta, kur tā kā, dažreiz vārdsargs ir domāt, pat ķert vai acis, tā nevar saprast. Un viņa tā kā lido, un es tā domāju, nu, nē, nu, tomēr viņa tā kā viegli, viņa jāķer. Es tā kā, kad jau taisos laikt, es jūtu, ka skriens pētē kaut kādu. Nu, labi, ko viņi tur darīs? Nu, nekas, nu, ok, atskries. Tad man vajadzētu notiert un varbūt viņi paturēt jau gaisā, nelikt uzreiz lejā kādam pa plecu vai vēl kaut ko. Nu, ok, es izlecu tagad. Bet tā kā sanāca, ka es biju kaut virzījos uz turieni, tā kā man bišķiņ tā kā, teiksim, kinētiskā enerģija, viņa virzi man uz vārtu pusi. Un es tā kā ķeru, bet es tā kā aprēķinu, ka, ja es tā kā noķeršu, es pats būšu vārtos, bet es nolikšu bumbu. Nu, bumbu tīpa, slākumā, ja? Teiksim tā uzreiz, Filimonova stilā, jā? Karāč, es viņu ķeru, un tā lieta ir, ka bija ritīgi nolīs. Un man kājā, kas ir balsta kāja, ar ko es tā kā mēģinu savu kinētisko enerģiju apturēt, dubļi sagājuši, un vienkārši zāles gabals palika, jā, un tur vēl bija tas kalniņš, līdz ar to tev nav taisnis, tas ir tu vēl esi mīnusā, pret fiziku tu esi lielā mīnusā. Bumba vārtas un tvojas vārtiem. Jā, jā tu esi ļoti, un es krītu, un stūpākais, zin kā, tu tā kāja slīd, un tu krīti, un tu gribi izmest bumbu. Bet jūs atcer kādreiz krītot kaut ko aizmetuši projām. Nu, protams, ka tu nevari. Tas ir arī fizikas. Nu, tu nevari izmest. Un es krītu, un es vienkārši kaut kādā pušu pagatā nokrītu kaut kur. Un tā bomba kaut kur vienkārši nokrīt man priekšā, un čalis vienkārši iesit. Tā bija tāda nosacīta kaut kāda katastrofa, man vienkārši. Tā vispār situācija komiska pat pas vien. Nē, vienmēr zin kā, te vai, te jau šīgas laukumā spēlētiem, atgadījās komisku situāciju, iedod pofīgi, ejam tālāk, jā? Nu jā, vārdsargam uzreiz. A, tur nav komisku situāciju, tur it kā ir komisku, jā? Bet viss ir traģisks, beidzās. Nu, zin kā, man komiskāk, man teiks, dzīvē ir bijis nekā laukumā. Nu, laukumā es kaut kā tā vienkāršāk uztvēru. Kā parasti izmainās spēlētāji paradumi kaut kādi, nu, kā tu spēlē, ar gadiem, ar pieredzi? Kaut kādas lietas, ko tu varbūt... O, šis labs jautājums vārds ar gan mēs. Tev ir tā spēļa praksa, tu esi pieredzējušāks, ja? Ko tu vairs nedari tā, kā jaunais censonis? Kā mainās šī spēle un laukuma redzējums ar gadiem? Cik gados tu pabeidz spēlēt? 27. Laikā. Agri, jā. Nekļuvi par pieredzējušu vārdsargu, var teikt.
Nu, jā, nē, nu, jā, jā, nu, nekļūt. Man vienkārši ļoti aizrāva tajā laikā arī tā trenēšana kaut kā likās un laikam izjūtu to pašrealizāciju tajā, zini. Ka nu, tur var vairāk kaut ko sasniegt. Un tas tikai savos bērnos, tu viņu jau skaties un tu gribi tagad pašrealizēties. No kā jācenšas ir tikt vaļā, jo viņš ir pats personība, bet tev liekas, nē, tu reāli, tu mans sapnis. Tu man jā, mums sieviešu basketbols nebūtu. Nav vēl, tu jāsaka, nu, redzīju, tā ideja, nu, kad, un man vienkārši tā trenēšana ritīgi aizrāva, likās, kad, to var izdarīt un plus arī teiksim tie vārci treneri vēl tajā brīdī nebija tik daudz un tas bija tas nosīt vilciens kurā vēl varēja ielikt tā nu nosacīt jā. Tas kas mainās, es domāju, kad vienkārši jau izlasa priekšlaicīgi to situāciju. Nu tur Koniko Andris Vaņins, viņš jau priekšlaicīgi novērš to. Tā, teiksim, tā ir profilaks, nevis tā kā kaut kas jau notiek, jo saulaicīgi jau ieņem pozīciju, ja. Bieži vien pieredzējušāks vārcēks vispār mazāk kustās. Nu, piemēram, esmu kā piedēlis. Man liekas, viņš uz 3 metrus pa labi, 3 pa kreisi, viņš vispār nekustējās. Bet tur tas pats, ko mēs sākumā runājām, viņi to dara automātiski. Jā. Viņi nav tā, ka tagad aizgāja piespēle, man vajag divus soļus. Jo viņi to dara visu dzīvi, nu, jā. Tas ir normāli. Man liekas, tāpat kā prasa, es biju malējais pussargs, ka nu, labu to krosu. Nu, tas izskatās vienkārši, nu, izklausās vienkārši, vienkārši iecelt soda laukumā. Bet nu, līdz gadiem 23-24 tu vienu ieceļ pietus aiz vārtiem aizšauj. Un tas tikai tādēļ, ka nu, tev jāstājās pēc treniņiem un nu, jātaisa tās padačas. Bet... Tāpat arī, laikam, ar tiem pieredzējušiem vārtsargiem viņi vienkārši uz automātā. Jautājums jau... Mazāk dedzini sevi, kā jautājums saka, jau arī, vai tu vari to dabūt apziņas līmenī. Jo jā, daudz, kas notiek instinktīvi tev iekšā, piemēram, kļūstot par treneri, piemēram, un cik es Vaņinu esmu novērojis, viņš trenē tagad Šveicē, tur, nu, esmu reāli ļoti priecīgs, ka viņš ir tur un komandā un akadēmijā strādā. Nu, cik viņu tā klausoties, ja, man rodas iespējas, ka viņš apzinās to, ko viņš darīja. Ja. Jo ir, kas tā kā spēlē, bet viņš, nu, viņam ir dabiski iedzimts, zin, kas ir super talantīgi. Viņš pat to neizskaidros, kā viņš to dabū un cauri, bet viņš vienkārši dabū. Un ir tā, ka viņš nav dabūjis apziņas līmenī, kas tas ir. Viņš nav pateikt, tāpēc, ka bišķiņ pa labi, bišķiņ pa kreisi. Treneri, tad Andris var labāk izstāstīt to saviem protams. Skolniekiem. Nevis, nu, protams. Jā, es nu, varu tā, jā, nu, jā. Nu, tā tas notiek. Bet daudziem bijušajiem spēlētājiem tā ir, ka, nu, piemēram, ka viņi varēja apvest tur. Bet izstāstīt to bet nevar. Izstāstīt. Viņi nevar, viņam ir iekšā, bet viņš nevar. Un tur ir tas jautājums, vai, ka viņš būs treners, kurā līmenī viņš varēs būt treners. Tāpēc, ka jauniešo strādāt ar neapzinātu tā kā skatu uz tām lietām nevar. Virslīgā tu vēl var mēģināt kaut kā intuitīvi viņam apmēram izstāstīt un menedžēt un iedrošināt un vairāk citas. Dot. Jā, tu dot viņam visu kopējo skatu vai kā ir jābūt izspēlēji vai vēl kaut kam, bet jauniešos tev ir jābūt apziņai. Nu, kas tas ir? Jo viņam jābūt formulē apmēram. Skaidrs, ka ir X faktori. Bet šeit atkal mēs ar Kirilu, par šito Kirils Buravcevs apmācībā, strīdējamies ar viņu. Es biju par to, ka bērnu trenerim jāprot parādīt. Kirils pateica, ka var atrast izējas. Es uzskatu, ka ja treneris nevar parādīt tehnisko elementu, nu, no 7 līdz 12 gadiem šajā vecuma posmā, tas ir nu, ļoti slikti. No 7 līdz 12? Nu, bet nē, es nezinu, ko tur vajadzētu tādu, lai viņš nevarētu parādīt. Nu, piemēram, nezinu, piristupkā ir... Bet es savoks paralēlis piemēram vārtsarga treneriem. Nu, kurš vārtsarga treneris rādīs kā devītniekā liekt? Būtībā, saprot? Ja tev ir padziļināta izpratne, tu to jomu izpētīsi, tu viņam var izskaidrot, tu var viņam parādīt, tu var uz video viņam demonstrēt. Es domāju, ļoti daudz citas pieejas, bet stāsts, es vairāk domāju, nav obligāti parādīt, bet tev ir jāsaprot. Jā, izprot, un tad tev vieglāk izstāstīt. Jo tad tu vari pateikt ķermenis, tas te. Skaidrs, ka arī nav tāda, vot šitā ir jābūt. Bet kaut kādām vadlīnijām, kur tu viņu ievirzi, es domāju, ka viennozīmīgi tev ir jābūt kaut kādai sapratnē. Vārtsarga riebeklības laukumā. Nu, ir dzirdās viskaut kās. Pie stūriem. Elkonīši, celīši. Pie stūriem, piemēram, pie standarts, es pats redzējis, ka tur uzkāp uzbrucēju uz kājas vai kaut ko iedomu, ka nu, ir tādas kaut kādas standarta fiškas, ko vārtsarga dara. Pie standartiem, lai besīgi... Žēl, ka nevar redzēt nu, sevi, zika... smaida vai nesmaida šajā brīdī. Nē, nu tev ir jācīnās pa savu pozīciju, tu nedrīksti, paldies jums. Paldies tam galdiņam. tev jācīnās pa savu pozīciju, jo tagad, ja jūs esat ievērojuši arī vien vairāk un vairāk, viņi sāk veidot tādu, tā kā,
tā kā rāmi apkārt Vārtsargam, lai viņš vispār nav spējīgs iziet ārā. Un tas paliek arī aktuāli. Tā dara Liepā. Daudz šo. Nu, viņi ir periodiski. Jā, tur Daugavpils. Nu, tas ir periodiski, kā nu, viņi vienbrīd darbi. Nu, ar cilvēkiem atvērts sastājas pie standārta, ka tu vispār te ir mugura. Nu, tev ir jācīnāt par savu pozīciju jebkurā gadījumā, jo tāpat tā, piemēram, tur Koļinko stāstīja, ja, kad viņam bija tāda situācija, kad centrē bumbu, tie uzbrucēji pirmos centrēm speciāli lidoja viņam virsū. Lai speciāli ar augoņiem ar visu. Drosmi. Jā, lai viņu, nu, lai speciāli to darītu, lai viņš tālāk vienkārši nelīst ārā uz tām bumbām, saprot? Mm. Un tad viņiem jau arī ir atsevišķi taktika, kā ierobežot tik dominējoši izgainās Vārtsargs kā Koļinko. Ja, un tāpēc, es nezinu, man personīgi nekad nav bijuši kaut kāds tāds baigās netīrības, nu, tur. Tā, nu, tīri pa pozīciju, jā. Par laiku vilkšanu, Vārtsargiem. Daudz sasniegt besī, nu, tas, kad sākās. Aivaru besī. Tā ir klasika, Aivaru vieši tracina, kad kaut kādā jau 60. Minūtē jau sākās. Es aizēju pēc bumbas, paņemu citu bumbu, nolieku sienu kurpi. Es zinu, tas viss ir atrausts. Es jau 100 reizes viņam stāstu, ka tā ir daļa no spēles. Viltība, Aivaru jautājums. Simulācijas arī ir daļa Bet no spēles. Bet jūs esat kādreiz aizdomājušies, ka UEFA gribēja izņemt visas pauzes ārā un spēlēt 60 minūtes tikai tīro laiku? Un es tajā mirklī aizdomājos... Zini, kā ir dažas filmas, es nostās, man ir nepatīk, bet es pēc tam saprotu, ka es par to filmu visu dienu domāju. Bet kāds ir filmas mērķis? Radīt emocijas. Nevis vienkārši nosīties labi forši, bet radīt emocijas. Nevienmēr viņas tev būs patīkams, tā, kā tu gribi. Bet mēs dzīvojam daļa emocijām, mēs dzīvojam daļa visa tā, daļa tā, ka viņš ir aizskaitinājis. Un tur jau ir tas sāles, kad, principā, ja mēs būsim vienaldzīgi, tad nebūs vēl vajag vēl tāds cilvēks, kas uzvalkās par to. Ja? Un tas ir normāli. Un ja mēs to izņemt ārā, ja godīgi es domāju, tas pazaudēt bišķi nosacīt šāramu. Jā, man nepatīk tēlošana. Tad to es viennozīmīgi. To es ceru, ka arī ar VAR sistēmu viss dabūs ārā. Un, manuprāt, jau mazāk tēlo, jo zin, kad neizies tādu fokus ārā. Ja? Un lielajās čempionas 100 punktu. Bet pa laika vilkšanu nu, tā ir sastāvdaļa. To arī ir jāprot. Ir arī atsevišķa taktika, kā tas notiek, kā to dara. Mēs gan nepiekopjam to pēc 60 minūtes, bet nu, loģiski nu, jūs ir sabirīgi. Ne tikai. Tur ir viena nianse. Kāda? Tu nedrīkst līdz spēles beigām jau vilkt izteikti to laiku, jo tiesnešiem ir viens, rupsākot, mutisks aizrādījums. Nu, jau otrais ir mutiskais, tad es parasti izbrīnos. Un, principā, nākošā ir tev dzeltenā. Un, ja tu to dzelteno iztērē spēles laikā, tas ir vēl 30 sekundes klāt un tā tālāk. Un tā, nu, tur ir ļoti daudz nianse. Okay, nu. Arī kas tiesā? Kas viņš ir, ko viņš, kā, tiesneši arī dažādi reaģē. Nu, nē, es esmu pret tādu klaju, nu, viennozīmīgi, nē. Normāli. Pālēc, es Aivar tavs cilvēks. Vēl viens, vārtu kungu, es pat teiktu, ekipējums. Vai viņš ir kaut kā mainījies diametriāli šo pēdējo 20 gadu laikā? Nu, 20 gadu laikā, es domāju, ka noteikti. Kas tās būtis kaut kādas lietas? Nu, es uzinu, ar to, ka tu sāku spēlēt. Man teiks, tur spēlējuši tiem potīšu sargiem agrāk, kad tu paskaties. Nē, nu, Korobļovs un vispārējā spēlēja, atceries, liekas tā saudabīgi. Ja? Bet nu, tas ir tas laiks. Nu, tagad, nu, es nezinu, ekipējums ir vieglāks, ja godīgi. Vārtsarga formas vispār nav. Tā ir tāpat forma tikai citā krāsā. Tā ir tāpat forma tikai citā krāsā. Un garām rokām bieži vien. Nē, īstībā arī nav laukumi kvalitatīvi. Cik sen tas sākās? Jo agrāk bija, kad es spēlēju, ka Vārtsargiem tomēr bija nu, citādāka. Nu, tur nezinu. Polsari kaut kādi. Vecīt, kāda agrāk bija laukumi un kāda viņa ir tagad. Uh-huh. Tagad, ja kāds, es pat nezinu, kurš spēlē. Ar garām rokām, jo pārsvarā spēlē pat ar īsām un vienkārši uzvelk apakšā Vārtsargi, termo veļu, lai vienkārši nu, arī uz mākslīgā sagumta, lai nenobrauž un tā. Nu, principā, visi spēlē ar īsajiem, jo daudz vieglāk nekā tev tur kaut kas traucēja. Agrāk bija tie polsteri, bet no agrāk kāda bija laukuma, nu, es pats atceros. Treņā tu tur nošķūts, pēc tam tu skaties celīt uz stikliņš riesnī, nu, izņem ārā spēlē tālāk. Nu, tagad jau tāda laukuma praktiski nav. Ok, un pēdējais jautājums ar skatu nākotnē, Artur, kā tu redzi? Kā pafantazējumu, kā varat mainīties futbola Vārtsargā spēle un funkcijas nākamo 15 gadu laikā? Evolūcija. Nu, nosīt, es pateiktu, kad viņš ieņems tādu libero lomu. Es domāju, ka, nu jā, nu, skatoties, cik aizsargiem spēlē, bet būtībā viņš, nu, tādā apakšā viņš spēlētu kā nu, tāds saspēles veidotājs, pat no aizmigurs paši, ka viņam dot. Būtībā tie centra aizsargi varētu izbīdīties vēl platāk projām. Un malēja vēl augstāk. Malēja augstāk vai, piemēram, viņi ir, nu, piemēram, ja šādā veidā, ja te ir divi centra aizsargi, ja ir šobrīd šādi, tad tikpat labi viņi var izvietoties arī šitā, kad šim spēlētājiem ir bumba. A vārta šeit? Vārta šeit ir ekla. Vārta šeit. Jā, un vārta šeit. Tu nu, šis jau tiek pielietots arī mūsu komandāts pielietot un daudz kur citur. Nu, es to sauc par centra aizsargu principu vienkārši, nu, kad izmanto to papildu spēlētāju.
Tāpēc es domāju, ka viennozīmīgi, jo tagad jau spēle kājām kļūst ļoti aktuāli un nav vārdsīgs, vai tas spēlētājs, kurš vienkārši tā kā pagriež malu un tas ir viss. Tagad tas, ka tu pagriež, tas nav rezultāts, tev ir jāuzvalk tas spēlētājs virsū. Ja viņš uznāk to virsū, tad ir brīvā plus viens. Ja tu atdod par agri, tas nav plus viens. Tev ir jāprot uzvilkt, tev ir jāprot pēdējā brīdī atdot varbūt piespēju. Bet risks? Akal, nu, zin kā, futbols kopumā tas ir riska menedžments. Ļoti labi. Nu jā, viennozīmīgi, tu izvēlēsi taktiku, nu, jebko, 4-3-3, 4-4-2, 3-5-2. Tas ir riska menedžments, un tev ir jāsaprot, kā šis riska menedžments strādāt pret tavējo spēles stilu. Nu, jebkur, tev vienmēr būs vājās zonas, un vienmēr būs stiprās, bet tev jāsaprot, kā viņš pārklājās vienkārši. Andris labs menedžeris, riska menedžeris, es domāju. Nu, nu kā, nu, viņš ir, nu kā, viņš notur, es saku, viņš notur to komandu, tas ir diezgan būtis, tos jaunos čaļus, tas nav arī tik viegli, un tomēr jau tā pieredze ir diezgan liela, iet tam visam cauri. Mm-hmm. Nu, mums ir misija tāda diezgan sarežģīta. Es zinu, par šito mēs parunāsim ar citu metas pārstāvi šodien vairāk par vārdsargiem. Jā, es tev citu, mums ir Ziemassvētki un mēs esam labi cilvēki. Tāpēc mums ir poļu džudies brīnuma lauks, mums ir dāvanas un tev pat nav jākurķī barabāns. Rekar lūdzu. Tas no mums krekliņš. Jā, paldies. Uzlīmītes. Bet vēl jautājums no... Vēl jautājums no Playoff Arena. Jā. Jā. O, nu, protams, jautājumu asajām beigām par nākotni, kuri mūsu draugi piedāvās Becējs. Becējs piedāvās visas likmes, protams, par Uz Eiropas čempionātu. Un arī tev jautājums, tādu jautājumu, kurām Eiropas izlasēm pirms Euro 2020 fināla turnīra šobrīd ir stiprākā vārdsarga līnija? Proti, jautājums ir ne tikai Vāci. Par pirmo, bet atbild. Arī otro un trešo. Un jau atbild. Manuprāt, vispār, ja, nu, es personīgi ļoti orientējos vispār uz Vācu skolu, sakot līdz, kas notiek Vācijā, materiāls, viss. Sapcīt, Jānis Bērgs, viņš ir pusvācietis. Jā? Jā, viņam mami Latvijas tēvs ir vācietis. Vecmāmiņa, viss viņš ir vācietis būtībā. Bērgs, jā. Bet es zinu, Bērgs, kāpēc viņš nespēlē? Alus ir, man liekas, Bek. Bet kāpēc viņš nespēlē, tiksim, uzbrukumā pussargos, ja? Viņš sākumā spēlēja, un pēc tam bija tā, kad aizsaka, back, un viņš atpakaļ moči visu laiku. Ne? Tad nevar atšķirt. Tad kas vāciešiem trīs vārdsargus? Nu, manu, nē, vispār, manuprāt, Vācija ir viena no stiprākajām vārdsargu skolām, jebkad un jebkur. Kurš labākais vācu vārdsargs? Es teiktu, Manuels Nojers. Nojers Kāns, Nojers Kāns. Es teiktu, Nojers. Jā. Jo Kāns bija labs vārdsargs, bet... Neuers nu nosīt nevis inovatīvs, bet viņš ir game changers. Viņš mainīja to spēle. Uztveri par to, kādam ir jābūt vārdsargam. Ja? Un tā ir diezgan liela starpība, jo viņš nevienu šobrīd vārdsargu nevar pielīdzināt viņam. Kā Michaels Jordans basketbolā pamainīja daudz ko. Tā, Neuers. Tieši tā, tas ir diezgan būtiski. Nu, vai viņš maina to uztveri par to lietu, kas notiek, vai viņš nemaina. Tu esi game changers. Kāpēc? YouTube maini uztver futbolu. Jā, jā. Vācijai nevēlēšu veiksmi. Es gan... Ciest nevarēju izlasīt šo vienmēr. Angļi ir manējie. Kā Angļiem ar vārdsargiem? Nu, es teiktu, kā vienmēr sūdīgi. Paldies! Kurš viņiem? Nē, viņiem viss ir. Viss ir viņiem it kā. Bet, nu, vārdsargi nav viņiem. Nu, nosauciet vārdsargus. Siemens? Jā, viņam foršas ūsas. Vēl. Un Mat. Pēdējais. Tavuprāt, pēdējo 5 gadu no jaunajiem U21 spēlēšu vai kā, ar kuriem mēs varam sasīkot cerības vēl jaunajiem vārdsargiem? O, šis labs jautājums. Jo es gāju cauri, ok, Ozols nav spēlējis U21 laikā, cik es neatradu tā kā. Oros. Un es pagāju cauri tiem uzvārdiem, kas pēdējo 5 gadu laikā ir spēlējuši U21, ja? Nu, tur nebija baigi Orlam tā kā. Orlam dotumi, jā, ļoti Eko. Labi. Pēdējos 6 gados ir bijis Varažīnskis Raivo, kur tagad... Jau strādā Liepā. Jā. Raivo kapā strādā savā pilsēņā, ceļa augšā futbolu. Kristers Putniņš. Strādā Albertā, ieguldu visu dvēseli. Georgijs Čižovs. Daugavpils. Pagad, viņš bija Daugavpilī, tagad arī, man teiks, vārdsargs jau sāks trenēt. Ok, kur Akins? No... Kur Akins, nu pagaidām nozudz dēļ leģionāru statusiem, vārdsargiem tagad tādu bīstam. Toms Vīksnā jau spēlēja. Toms Vīksnā Liepā jā, arī strādā. Strādā, ja? Jā, okay, jā. Dāvis Soša Spartakā, Kristaps Zomers. Kur viņš bija? Viņš tagad devās? Viņš bija Valmierā. Ā, viņš bija Valmierā pagājušajā, jā, viņš bija Valmierā, tagad es nezinu pat, kur viņš ir. Kudri Apcevs? Polija. Polija Vidzev. Matrēvic, ok, Valmier, Nils Puriņš, Rīga.
Jā. Un tagad izsauc šogad Isaijos Orals Vilkovs. Isaijos tas ir Tukums bija, ja, tagad viņš Rīgā. Jā. Vilkovs ir RFS. Jā. Nu, un Orals, Oralam labi. Nu, būs milzis. Bēgs būs U21 izlasē, tad varēsiet viņu iekļūt. Nu, jā, bet pagaidā tas ir tāds, ka viss tas sākums arī bija tāds. Kurš tavs favorīts? Viņi ir klubos, bet viņi strādā, nespēlē kā vārtsargi. Nu, kaut kur ir pazuduši visi. Nu, tagad tur izvēle maza. Zigā, pat interesantāk par vispār par to, kurš no viņiem izstīsies, ir tas, kad ir ļoti daudz vārtsargi bijuši ārzemēs. Kāpēc tā? Nu, daudzi bijuši ārzemēs, bet jautājums ir, vot, vienkārši, lai mēs saprastu, kur audzināt vārtsargi ārzemēs vai ne. Soloha, Matrevits. Ja? Kudrjavcevs bija. Kudrjavcevs, Zomers. Ja? Un attiecībā pret vārtsargiem, kas ir auguši šeit, nevar viennozīmīgi pateikt, ka ārzemēs ir tas pļaujas lauks. Nu, nevar viennozīmīgi pateikt. Ja? No mūsu nosauktajiem šobrīd nu, visaugstāk sanāk ir Matrevits. Sapcīdu, ko mēs gaidām. Matrevits, mēs arī tevi gaidām. Kudrjavcevu gaidām. Es viennozīmīgi, es nevaru izcelt pilnīgi nevienu, tāpēc, kad, kā jūs teicat, es ir ļoti neprognozējami, kā viņiem aizies. Tīpaši ar vārtsargiem. Balstoties uz vēsturi, nevar reāli zināt. Viņi visi ir talentīgi un viņiem vienkārši jāspēlē. Kepona vai ko? Ko izspēlējam šodien, Aivars? Kreklu? Vai Kepona? Kreklu. Pa pāris kausiem kreklu ar Artūra. Šī tādu vēl vienu vai? Jā, bet mūsu skatītājiem, Patreoniem izvēles. Tev nost neņemsim tā kā. Tavu neņemsim nost. Šitie visi? Jā, vienu izvēles. Nē, bet fantastiski. Fantastiski. Tie ir mūsu sponsori, kā saka, mūsu angažētāji. Jā, vēlreiz paldies Patreoniem. Lasi. Paldies Patreoniem, Bēcēvam, mūsu draugiem. Un mēs sveicam Endiju E. Endijs E? Vai š? Ir viens apsveicam, Endi, paldies tev. Tad tev būs sasniedzis mūsu sociālajos tīklos, tu dabūsi no mums PBK Maiku, ja? Vai cepuri? Jā, Maiku, bet... Artur, Maiku vai cepuri? Ko dosim? Es domāju, ka cepuri vasara tomēr tuvojas. Ok, esi... cepuri. Cepuri, tad cepuri. Kristians pats drukās viņu. Ko? Tas tik grūti, Aivar? Es ļoti ceru, ka jums patika tik daudz raidījumā par vārtsargiem un vārtsargu vispār tēmām mēs neesam runāšu, bet visam pienāk, kā saka, pirmā reize. Tā kā, Artūr, paldies, ka atnāci, lai veicās paldies. Tev. Man bija prieks parunāt par tiem 5%, kas ar vārtsargiem notiek. Kāpēc 5%? Nu, tas, ko mēs izrunājam, tie bija tikai 5%. Protams, jā. Mums daudzi ciemiņi tā saka viesi, ka mēs ko izrunājām, bet novēlam taviem audzēkņiem izturību metā. Metā, zin kā, ir ļoti labi vārtsargiem. Vienmēr, nu, pārsvarā ir daudz darba. Daudz darba, bet arī viņiem liela konkurence, īpaši tiem jaunajiem ir liela konkurence. Savā starpā, jā. 5 cilvēku uz vienu pozīciju. Vēl pēdējā. Lūdzu. Pēdējais no maniem, jā. Ok. Artur, piemēram, ja es skatos rādījumu, kāds vai vecāks vai sīkais, kurā divām īpašībām ir jāpiemīt sīkajiem, nu, tavuprāt, lai tu teiktu, ev, bet pavaidinām viņu kā vārtsargu. Nav tāds. Ļoti individuāli. Katram ir savs vienkārši. Katram ir savs un katrs ir unikāls. Ja? Tagad nav tāda, ka mēs atlasam. Ir katrā detaļā ļoti jāstrādā. Visa pasaule iet specializācijā, detaļās, unikalitātē. Un tas pats arī viņš nav tāda recepta neviena. Un pēdējais jautājums no Aivara Baranova. Jā, davai. Kāpēc būtu jānāk un jāskatās Latvijas futbola virslīgu? Nu, bez... Griežam? Nē. Sās optimisti, nevis... Nē, es zinu, kā es no tā skatu punktu, es domāju, ka nav jāpārliecina vispār. Nu, tam ir jāaiziet. Nē, tā kā reklāmas, davai, pasaki man... Tumf, el, nāc uz virslīgu, jo, kāpēc? Tā, kaut kā. Nu, zinu. Ja paši virslīgs pārstāvi, nespēja savu reklamēt, tad tur ir dirsa. Uz meta spēlēm, kāpēc jāiet? Zini kā, jebkurā jomā, ja tu tajā jomā iedziļinies, tad tev viņi arvien vairāk un patīk, es tā uzskatu, ja, jo tu ir arvien dziļāk. Un lai Latvijas futbola virslīga, tā ir tomēr esence, ir tomēr ļoti forša. Tur jūs līdz kaut kādai Barcelonai un neiedziļināties lietās, bet tomēr, ja tu sako līdz kaut kādam vietējam, tu esi bišķiņ dziļāk tajā jomā, vienalga, pa kuru jomu mēs runājam. Tuvāk. Tu esi tuvāk, dziļāk, tu vairāk iedziļinies, izprot, un tas ir visam kaut kas cits. Ja. Un par virslīgu es varu teikt, ka manuprāt, viņi vienkārši joprojām ļoti, ļoti attīstās. Un es nezinu, tā kā es spēlēju, man liekas, viņi nebija tik interesanti. Šogad ir tā, ka tu katru spēli var skatīties nevar un pat, nav 100% zināms, kas tur notiks. Nu vienkārši... Skonto policijas futbola klubs, es jau zinu, kāds būs pirms spēles. Nē, nu, manuprāt, fantastiski darbs ir padarīts gan no, tur, teiksim, gan no virslīgas vadītājiem, gan no klubiem, īpašniekiem. Nu, manuprāt, ir ļoti, ļoti interesants čempionāts.
pēdējais vārds no manīm. Jā, lūdzu. Es jums novēlu vienkārši saglabāt šo pozitīvo garu, saglabāt to, teiksim, unikalitāti un radošumu radīt šādas te pārējas, tāpēc, ka jebkurā gadījumā viņas ieiet vēsturē, viņas ir nepieciešams, lai varētu cilvēki iepazīties un atcerieties vienmēr, viņas vienmēr ir daļai cilvēki, viņas vienmēr ir būtiskas. Un tas ir kopēji padarīts darbs. Jo vairāk jūs strādājat, jo vairāk arī mums būs skatītāji, jo labāk mēs spēlēsim, jo arī vairāk pie jums nāks cilvēku un sakos līdz. Tāpēc, ka tā ir sinerģija, ja mēs visi esam vieni Artūrs, vienoti. Es nezinu, ka vairāk labāk neko neteikt, labāk šo raidījumu nepabeigsim. Paldies, ka skatījāties, tiekamies nākamo otrdien, kā vienmēr, ap deviņiem. Čau!